Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji, piektā pusfināla spēle starp basketbola klubu Ventspils un basketbola klubu Jēkabpils. Līdz šim Aldaris Latvijas basketbolīgā, ja vispār Latvijas basketbolīgās 23 sezonās, tikai 5 reizes ir bijušas nepieciešams maksimālais spēļu skaits pusfinālos, jo kā ierasts, parasti ir divi flagmaņi Latvijas basketbolā, kuri pusfinālos pārliecinoši pārspēj savus konkurentus, un parasti interesantākās spēles ir vai nu ceturdaļfinālos, vai finālos, vai spēlē pa trešām vietām. Nu, šis ir tas gads, kad interesantas spēles ir jau arī pusfinālos. Jā, nu ļoti aizraujoši Aldars LBL izslēgšanas spēļu sērijas. Gan ceturdaļfināli jau, kur Jūrmala pārsteidz Valmieru, gan tagad pusfināla spēles. Jā, Vefs uzvarēja Jūrmalu ar 3-0, tomēr divas no šīm spēlēm bija ļoti sīvas. Un šeit starp Ventspilu un Jēkabpili 2-2 un izšķirošā spēle. Un šī vairs nav sērija līdz trim uzvarām. Šī ir viena spēle. Viena izšķirošā spēle, viena fināla spēle, un uzvarētājs spēlēs Aldars LBL finālā. Nu, visas spēles šajā pusfinālā spēlē ir uzvarējuši mājinieki. Jēkabpils uzvarēja savas divas spēles Jēkabpilī, Ventspils savas divas Ventspilī, un ņemot laukuma priekšrocības vērā, šodien Ventspilī spēle ir savās mājās. Nu, redzēsim, vai izdosies lauzt šo tradīciju vai neizdosies, bet ja nedaudz patinam atpakaļ pirmai spēlē, tātad jēkabpiliešu turējās visu spēli pretī Ventspilniekiem, šeit pat Ventspilī salūsto tikai pēdējās 6 minūtēs. Otrajā spēlē Jēkabpils aizvadīja teicam trešo ceturdaļu un izcīnīja uzvaru līdz ar Rinaldu Sirsniņu pēdējo metienu. Nu, visi atceramies arī trešo spēli, kurā spēles laikā bija pat vairāk kā 50 punktu pārsvars Ventspilī. Beigās ar 49 punktiem Ventspilnieki noslēdz šo spēli. Nu, un ceturtā spēle bija tikko pirms pāris dienām un atceramies pie pilnām tribīnēm. Jēkabpils nevienu reizi Ventspils komandai neļāva atrasties vadībā un beigās arī diezgan pārliecinošu uzvaru. Nu, te ir tā izslēgšanas spēļu burvība, kad netiek skaitīts summā rezultāts, bet ir spēļu sērija. Un līdz ar to pēc uzvaras, kad Ventspils uzvarēja ar 49 punktu pārsvaru, nekas vēl nebija beidzies. Jēkabpilī vēl bija iespēja un Jēkabpils to izmantoja pilnā mērā 2-2. Nu, atskatoties uz iepriekšējo spēli, jeb sērijas 4. spēli, jāmin noteikti tas, ka Jēkabpils met sodmetienus ar fantastisku precizitāti. 25 no 26 sodmetieniem precīzi. Tāpat arī 3 punktu metieniem precizitāti. Nu, un vēl noteikti jāparunā arī par spēlētājiem, par kuriem runājām pirms šīs sērijas. Mēs uzsvērām to, ka ir katrā komandā ir kāda atslēgas spēlētāja, bet Ventspils komandā šie atslēgas spēlētāji nav konkrēti. Tie ir vairāk spēlētāji, kuri ir sezonas laikā bijuši rezultīvi. 10 punktus vidēji spēlē met vairāk kā 3 spēlētāji komandā. Un vispār sadalījums punktiem ir ļoti plašs, kamēr Jēkabpili ir izteikti 3 līderi. Un šīta līdera būtība izpaudās pēdējā spēlē. Jā, iemet Barnīs, iemet Randls, bet šajā spēlē pievienoja punktus arī tādi spēlētāji, kur parasti tik lielu pienesumu nenes. 11 punktu gan Oskaram Virsim, gan Jurijam Aleksejevam. Katrs kaut ko pielikt klāt. Nu, jāskatās arī komandas sniegumu, kā Rudolfs teica, trešā, ne, bet pēdējā ceturtā spēle, kas bija, tur bija ļoti svarīgi šis 3 punktu precizitāte, bet Jēkabpilī vispār ļoti svarīgi ir šī 3 punktu metienu precizitāte. Ja šie metieni no distances aiziet, tad arī spēle ir aizgājusi. Un es domāju, arī šajā spēlē Jēkabpilī jāmēģina noturēties spēles sākumā pret Ventspils enerģisko uzbrukumu un aizsardzību. Un ja viņi nesalūzīs jau uz pašā spēles sākumā, tad, protams, viņiem ir izredzes visu spēli turēties pretī, bet ja Ventspils izmantos savus trumpjus, savu enerģiskumu kvalitāti, nu tad tas sagādās problēmas, protams, Jēkabpilī. Ventspils pārliecinoši labāk atlēkušajās bumbās visas sezonas, visas sērijas laikā ir, bet Ventspilī arī sliktākais sodmetienu procents visas sērijas laikā ir. Jā, nu neskatoties uz to, ka sodmetienu precizitāte ir tāda, kāda tā ir Ventspils komandai, šodien noteikti ir jāspēlē maksimāli agresīvi. Jānis Tim to arī atzina pēc spēles, pēc 4. sērijas spēles, ka jau no pirmajām minūtēm mačā pret Jēkabpili ir jāparāda agresivitāte, ir jābūt aktīviem.
trešajā spēlē, kas arī notika šeit Ventspilī, tieši tā arī Jānis Tīms sāk. Momentāli izslēdzot no spēles Troja Bānijas, kurš nerealizē nevienu metienu no spēles, pēc tam neutralizējot Pāvelu Veselo un pašam gūstot daudz punktus. Domāju, ka tāda arī ir šīsdienas spēles atslēga. Agresivitāte aizsardzībā un agresivitāte uzbrukumā. Nu, iespējams, ka basketbola klubs Ventspils gatavojās jau savu labāko formu, gatavoja fināliem, zinot, ka jāspēlē iespējams būs pret VFU un uz to arī koncentrējās viss darbs un nedaudz varbūt negaidīja, ka šī forma būs nepieciešama jau pusfinālos. Tā kā viss, ko mēs šodien jau runājam, Ventspilī jāliek lietā šajā spēlē, lai nav pēc ilgiem laikiem pirmo reizi jāspēlē pat trešo vietu un es domāju, ka neviens Ventspilī to negaida. Jā, nu skatīsimies, kā būs ar cilvēkiem tribīnēs. Jēkabpilī fantastiska atmosfēra. Pirms divām dienām visas vietas aizpildītas un 450 skatītāju tribīnēs. Nu, redzēsim, ar ko atbildēs Ventspils līdzjutēji vai arī palīdzēs savai komandai ar tādu atbalstu, kā to sniedz Jēkabpils līdzjutēji. Nu, jebkurā gadījumā Jēkabpilī šajā sērijā zaudēt vairs nav ko. Viņi uzvarot var kļūt par varoņiem, Ventspils zaudējot. Nu, var kļūt par lieliem antivaroņiem, jo es domāju, ka fināls viņiem ir minimālā programma. Labi, pietiks mums ar Rudolfu daudz diskutēt, gaidam spēles sākumu, turpinājumu un beigās redzēsim, kas spēlēs pret VF Rīga finālā un kas par trešo vietu spēlēs pret Jūrmalu Fēniksu šī gada vislielāko pārsteigumu Aldaris Latvijas basketbola līgā. Labu jums spēli un sākam! Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Cienījamie skatītāji, pirms lielā fināla Aldaris Latvijas basketbola līgā piektā pusfināla spēle starp basketbola klubu Ventspils un basketbola klubu Jēkabpils. Saldējas ēdienas šajās brīvdienās visiem sporta un basketbola mīļotājiem, kurš iekļūs finālā vai Jēkabpils sagādās pārsteigumu un pēc ilgāku laika izšķirs šo dot starp VF un Ventspili, vai tomēr Ventspils visu noliks savās vietās, iekļūs finālā, nu un pēc tam jau gatavosies lieliem finālam un Jēkabpilī būtu jāspēlē pret Jūrmalu. Nu, jebkurā gadījumā spēle par trešo vietu starp Jūrmalu un liekam pagaidām daudz punkti. Un spēle par pirmo vietu VF un arī liekam pagaidām daudz punkti. Nu, noteikti cita svara spēle kā līdz šim, jo vairs nav iespēja. Nu, vinēsim nākamo spēli. Palikusi tikai viena spēle, šī ir izšķirošā fināla spēle, jau septītā spēle, kādā būtu NBA playoffos vai kā tā būs fināla sērijā. Šeit pusfināla, tas ir līdz trijām uzvarām, abām komandām ir divas un šīs dienas uzvarētājs tad arī iekļūst finālā. Nu, Mainieki Ventspils parūpējušies par to, lai Jēkabpilī būtu maksimāli laba uzņemšana. Kopā ar komandu iesildījās, kopā ar Jēkabpils komandu iesildījās arī Ventspils kasējumētens tieši zem groza. Ļoti aktīvi demonstrēja savas lokinības prasmes, tādējādi mēģinot novērst uzmanību no Jēkabpils puišiem. Redzēsim, cik koncentrēti viņi būs maču sākumā. Nu, tas tiešām bija interesants un amizants skats. Ļoti demonstratīvi meitenes iztaipījās pirms spēles savos diezgan apspīlētos un nabadzīgos terpiņos. Un Jēkabpils puišiem pamatīgs nervu pārbaudījums. Nu, redzēsim, varbūt, ka papildus enerģija šīs meitenes ar savu uzvedību
būs iedevuši Jēkabpils komandai, bet katrā gadījumā es varu droši solīt, ka spēle būs interesanta un ka jau pirms spēles studijas runājām. Ventspils sāks enerģiski un runājot par šiem Ventspils groziem, spēlētāji, kas ir spēlējuši, ir atzinuši, ka grozi ir tādi, ja tu esi piešāvies pie viņiem, tad nu, tādā basketbola terminoloģijā runājot, viņi sūc iekšā bumbu. Jēkabpils atbrauc, kā uzzinājām pirms spēles jau Vakar bija treniņš, šorīt bija treniņš, ir tepat izgulējušies Ventspilī, un šī spēle tad būs līdzīga. Un vēl kā izlasīja Twitterī, kāds lietotājs bija aprēķinājis, ka Jēkabpils pusfināla un ceturtdaļfināla spēlēs bija nobraukuši apmēram 3,5 tūkstoši kilometri, braukājot vienkārši no Jēkabpils uz šīm spēlēm, un kā viņš pats bija rakstījis, tas ir apmēram tikpat kā no Rīgas līdz Astenai. Tā kā pamatīgi ceļošana sanāca, protams, Jēkabpilī, bet šajā spēlē tas viss jau būs aizmirsies, un te ir visu vai neko. Jā, nu, mača tiesneši jau ir gatavi darbam šodien. Ir trīs labi Latvijas tiesneši – Jūris Kokains, Oskars Lutz un Andris Aunkrogers, un komisārs Agnes Pērkons. Komandas dodas jau lēnām laukumā, un Ventspils komandai, kā jau ierasts, ja pamatpiecinieks nemainas. Jānis Tīma, Ronalds Zaķis, Lorenzo Viljams, Aksels Vairogs un Vilis Kemps. Un Jēkabpilī tas būs Detroits Bānijas, Klipors Rāntas, Mihāls Klebovickis, Oskars Virsus un Rināls Sirsniņš. Ventspilī Mihāls Klebovickis tika prezentēts kā Maikls Klebovickis, bet nu, mēs mēģināsim viņu tomēr saukt par Mihālu, jo tas ir viņa īstais vārds. Un, protams, jāuzslavē arī Jēkabpils fani, kas ir atbraukuši no Jēkabpils. Cik sapratu, 70 gabali ir gan ar autobusu, gan ar savām mašīnām no Rīgas, no Madonas, no Rūjens, nu, kur no kurš spēlētājs Jēkabpils komandā nāk, esot braukuši visu un atbalstīt. Un tiešām tribīnēs redzam arī daudz cilvēkus pazīstamus basketbolā, gan no Rīgas, gan no vispārējās apkārtnes, un rezultātu atklāja Oskars Virs 2-0 pagaidām par labu Jēkabpilī. Nu, lieliski Ronalds Zaķis piespēle, viņš pasit bumbu apakaļ saviem spēlētājiem, bet Oskars Virs bija viltīgāks un pārķēra šo piespēli, kas patiesībā bija domāta Akselam Vairogam. Nu, Jēkabpils komandai noteikti ir svarīgi pašā sākumā turēties maksimāli tuvu. Jo visās iepriekšējās spēlēs Ventspils tomēr sāk ļoti aktīvi, ļoti agresīvi. Un nedrīkst atļaut mājinieku komandai iegūt komfortablu pārsvaru. Noteikti jācenšas būt vainu vadībā vai ļoti tuvu rezultātā. Un Jānis Tīmu izlīdzina ar caurgājienu rezultātu 2-2. Šajā spēlē abām komandām savos uzbrukumos ir izdevies gūt punktus. Vai tas liecina par to, ka spēle būs rezultīva, to mēs redzēsim. Nu, Ventspils ļoti cieši sēdzis Jēkabpiliešu, tas ir tas, ko mēs arī gaidījām, bet Mihāls Klebovicis sēstās brīvs 3,5 metienu līnijas, bet viņa metiens pirmais neiekrīt grozā un nu jau jādodās aizsardzībā. Gaidīja jau šo piespēli Rinalds Sirsniņš un atšifrēja līdz ar to Klifords Rāndals. Turpina izcilu mēs stāvmetiens iepriekšējā spēlē, viņam 5 no 6, bet šodien atkal sācis labi 1-1. Un šajā sērijā viņam 47,6% no 3-punktu metienu līnijas, un vidēji viņš guvis 12,8 punktus. Arī redzam, ka atšķirībā no iepriekšējās spēles, kas notika Ventspilī, Jēkabpilieši ir daudz enerģiskāka aizsardzībā, nesanāk vairs tik daudz brīvu metienu, un līdz ar to arī metiens grozā neiekrīt. Nu, arī Ventspilī ir tomēr spiediens, kā jau teicu. Šī ir ļoti svarīga spēle, šī ir izšķirošā spēle, līdz ar to arī mājas sienas var būt kā vairāk traucēklis, pat nekā palīgs, jo tomēr ir šī atbildības nasta, ka jāiekļūst finālā. Nu, redzam, Ventspils spēlētāji pēc katras svilpes ir ļoti emocionāli, ļoti aktīvi, jau uztver katru svilpu, un tas ir tikai pats spēles sākums. Cerēsim, ka tā arī būs visu spēli, kad spēlētājs saglabās koncentrāciju gan Jēkabpils komandā, gan Ventspils komandā. Un tas mums un jums skatītāji, protams, soli aizraujoši šo piekto maču. Piekto un pēdējo šajā sērijā šīs komandas šos zonas savā starpā vairs netiksies. Sirsniņš ieraudzījis Bārnīsim grozu, mēģina iespēlēt, bet tur aktīvāks ir Viljams. Un ātri dodoties pāri nopelna pret sevi personīgo piezīmi. Nu labi, Lorenzo Viljams nolasīja situāciju.
nolasīja šo piespēli vēl pirms tā sasniedz adresātu un mēģina kurināt tempu. Ventspils komanda, Lorenzo uzreiz metās ātrajā pārējā. Tā kā Ventspilnieki droši vien šodien gribēs spēlēt nedaudz ātrāk nekā ierasts. Nu, visu sezonu Ventspils līderis punktu ziņā bija Ronalds Zaķis. Un nedaudz šajā sērijā viņš ir piekus, bet Viljams ir pārņēmis šo līdera lomu. Un Viljamsam 16,3 punktu vidēji spēlē, 4 rezultīvas piespēles un 3,8 atlaikušās bumbas. Bet esam redzējuši arī pašā spēles ritējumā, ka Viljams ir ļoti enerģisks, ātrs, asas un aktīvs. Un Jākabpilniekiem ļoti bieži sagādā problēmas. Nu, tagad pavisam ātri Mihāls Klebovičs saņēma savu otro piezīmi. Šeit tāda interesanta piezīme cīņā par vietu. Bet nu, kāda fiksēta, tāda ir fiksēta. Un Jākabpilī jau piezīme problēmas pašā maču sākumā. Kā ierast Jākabpils komandas zonas aizsardzībā pēc autis spēlēm. Un Ventspils savu pirmo brīvo trīspunktu metienu nerealizē. Jānis Tīmsāds ļoti agresīvi šo spēli, izdarījis jau 4 metienus viens pats, izcīnījis arī vairākas bumbas, bet guvis tikai 2 bumbas. Nu, atšķirībā no iepriekšējās spēles Ventspilī, kad iet divi palīgās sekt Ronaldu Zaķi, šoreiz Jākabpilieši paspēja atgriezties arī uz trīspunktu metienu līnijas un neļaut izmest brīvus metienus. 7-2 jau jādībā ar Jākabpils komandu, pa perimetru saspēlējās. Ventspilnieku laba Zaķa piespēle zem grozi Jānim Tīmam, un Jānis Tīma gūst vēl 2 punktus basketbola klubam Ventspils. Nu, Jākabpils līdzjutēja atbalsts tiešām ir liels. Ir tāds sajūta, ka mēs varbūt esam atgriezušies Jākabpilī. Bet arī pretējā tribīnē ir vairākas bungas, un arī Ventspils, protams, fanu klubs, un fanu klātbūtne ir dzirdama un jūtama. Atšķirībā no iepriekšējām spēlēm šajā sērijā, skatītāji Ventspils kalnē ir vairāk, gribētos vēl vairāk, gribētos, lai visas šīs tribīnas ir pilnas, kā labākajos Ventspils laikos, kad bija tiešām pilns skatītājiem. Nu, es domāju, ietiks finālā, tad Ventspils kalna tiks piepildīta. Un cerēsim, ka tā arī notiks, ka šie skatītāji uz spēlēm pa trešo vietu vai uz spēlēm pa pirmo vietu saradīsies vēl vairāk. Jurijs Aleksejevs pret Zaķi tagad diezgan tālu no groza, bet viņš turpina gājiens grozu un Zaķim sods. Zaķis pats atzīstās, jā, man bija piezīme ar roku nedaudz pieturēja Aleksejevu. Protams, Aleksejevs ir pietiekami spēcīgs un iespējams spēka ziņā vistuvākais Zaķa potenciālam. Jā, nu diezgan daudz tiek mainīt Jākabpils garie spēlētāji. Mihāls Klebovičs, tad Jurijs Aleksejevs un tagad jau Pāvils Veselovs. Pārējie 4 spēlētāji paliek nemainīgi tie paši. Randls vēlreiz mēģina 3 punktnieku, šoreiz diezgan sarežģīts metiens un tāds grozā neiekrīt. Jānis Tīma dodās pāri līdz šim. Jānis Tīma ir vienīgais, kurš guvis punktus Ventspils komandā. Un iespēja bija arī Zaķim, pielabojot Tīmas metienu, atklāt savu punktu statistiku, tas neizdodas un Bārnīs izskatās, ka nav gājis gulēt vēl no iepriekšējās spēles, saglabājis savu ritmu un turpina būt ļoti agresīvs. Jā, nu pēc trešās spēles, kas notika Ventspilī, kurā viņš neguva nevienu grozu no spēles un iemet tikai 4 solimetienas, varam redzēt, ka iepriekšējā spēlē bija ļoti mobilizēts, ļoti aktīvs jau no paša maču sākuma un arī šodien sācis jau labi, guvis 4 punktus un apspēlējis sev neraksturīgo pretspēlētāju iepriekšējā epizodē Ronaldu Zaķi tagad ātrajā uzbrukumā pret Akseli Vairogu. Oskars Virsis nobloķē Akseļa Vairoga metienu. Bumbu saglabā basketbola klubs Jākabpils Sirsniņš. Nu, pret Zaķi redzēsim, vai izmantos šo iespēju pret garo spēlētāju. Zemgrozi jau gaida Kemps gadījumā, ja Sirsniņš ies garām. Kempam bumbu neizdodās izcīnīt. Pavels Veselovs ir pirmais pie atlaikušās bumbas. Un 11-4 negaidīts sākums Ventspils komandai. Bet pieļauj, ka Ventspilnieki ir gatavi visu spēli kāpāties un spēlēt. Un te vēlreiz zem groza tiesneši nepieļauj to, ka ar rokām pietur spēlētāji, kurš ir uzbrukumā. Un trešā komandas piezīme Jākabpils komandai. Nē, tā ir ceturtā komandas piezīme. Jāspēlē vēl 5 minūtes 18 sekundes šajā ceturtdaļā. Nu, Jānis Tīma šo maču ir sācis ļoti agresīvi. Ļoti daudz cenšas spēlēt viens pret viens, izmantot savu fizisko pārspēku, jo Jānim spēlējot trešā numura pozīcijā ir ja tiešām liels priekšrocības pret augumā mazākiem Jākabpils spēlētājiem.
Mikls Sokolovs nācis laužumā nomainījis Rinaldu Cirstiņu. Iedod mazu atpūtu komandas kapteinim un Jēkabpils turpina sekt. Zonas aizsardzība pēc autiem. Bet Lorenzo Viljams veiksmīgi atspēlē un es samazinu viesu pārsvaru līdz 5 punktiem. Šobrīd Mikls Sokolovs bija saspēles vadītāja pozīcijā. Ļoti labi nospēlējis Andis Valters, paējot nedaudz malā. Barnijs gaidīja kontaktu un Barnijs pazaudēja līdzsvaru, līdz ar to metiens labs nesanāca pa grozu, bet te piezīme izskatās virsim un kādam no ventspilniekiem būs jāstājās uz soda metiena līnijas. Diezgan daudz spēlētāju mainis Jēkabpils komandai, tas tā nebija pierasts. Ierasti Jēkabpilieši nedaudz ilgāk spēlē ar vienu sastāvu, tagad treneris Miglinieks jau veicis vairākas mainis. Pirmajā ceturtdaļā laukumā nācis arī Mārtiņš Krapčenko, kurš Ventspilī pirms tam uznāca laukumā tikai otrās ceturtdaļas vidū. Nu, treneris Miglinieks acīm redzot, jau ātri spēles sākumā grib saprast savus šīs dienas pamatspēlētājus, kuri nesīs rezultātu, tāpēc ātri izmēģina visus, redzēja, kuriem spēle aizgāja, iedod vēl pārējiem iespēju, un iespējams, ka arī šiem spēlētājiem spēle aizies, un izdosies saglabāt šo pārsvaru, bet vairogs nerealizē soda metienu. Visa šīs sērijas laikā Ventspilī liela problēma ir bijusi soda metieni. Nu, tikai pēdējā spēlē, kas notika Jēkabpilī, Ventspils met ar pietiekami pieklājīgu soda metienu procentu, bet līdz šim tieši soda metienu precizitāte ir bijusi lielākā problēma mājinieku komandā. Nu, kā pirms spēles teica Jēkabpils treners, ka viņa spēlētāji visu šo sēriju dzīvo ar pārliecību, ka viņi var pieveikt Ventspilu, un izskatās, ka viņi ir arī pirmo ceturtdaļu tieši ar šādu pārliecību iesākuši. Pagaidām ir vadībā, bet Jānis Tīma savukārt teica, ka jāspēlē daudz agresīvāk un pārliecinošāk jau no spēles sākuma, un tad viss izdosies. Pārliecība un agresivitāte Ventspilī ir, bet vēl šobrīd tik labi nekrīt metienu grozā, bet rezultāts ir 14-7 par labu Jēkabpilī. Neizdodas brīvam Sandim Valteram iespēlēt piespēli. Nu, brīvs Sandis Valters ir ļoti bīstams no 3 punktu distances. Šoreiz jāsaka, paveicās Jēkabpils komandai un nedaudz nepaveicās Ventspiliniekiem. Jānis Tīma šoreiz ir precīzs no tālās distances, bet 2 punktu vērtībā, acīmredzot, bija uzkāpis nedaudz līnijas, bet viņš pietuvina savu komandu rezultātā Jēkabpils komandai. Un tikai 5 punkti vairs. Vēlreiz Barnijs pret Tīmu pagriežās, un Barnijs ir precīzs. Jā, nu jau ierastais duels Jānis Tīma pret Troju Barnijs, bet jau otro reizi Trojas Bānijas ir precīzi tieši no posta situācijas 1-1. Sandis Valters no aizmuguras viņam patraucē Mikls Sokolovs, bet Grants ir pirmais pie bumbas, un Grants nācis laukumā. Viņš ir arī labākais starp rezervistiem šajā komandā, un vidēji Grantam nākot no soliņa 11,8 punkti un 3,5 atlaikušās bumbas. Šīs atlaikušo bumbu skaits gan Grantam varētu būt lielāks, bet redzam, tikko uznācis laukumā. Ļoti labi nospēlē uzbrukumā, gūs 2 punktus ar sodu, būs iespēja gūt vēl 1 punktu. Un pamazām jau Ventspils sadeldē pašā sākumā ielaist to punktu starpību, un nu vairs tikai 4 punkti Ventspilī. Un pamainījies ir sastāvs, un acīmredzot, šis sastāvs atšķirībā no sākuma pieciniekiem nedaudz labāk šai spēlē sevi parāda. Un piespēle Jurijam Aleksejevičam grozi, viņš bumbu nesaglabā, izkāp jautā, un bumbu pienāksies mainiekiem. Malā gājas Jānis Tīma, kurš bija aktīvākais Ventspilnieku komandā. Tagad kādam citam jāuzņemās vairāk iniciatīvu un jāspēlē. Nu, atceriesimies, iepriekšējā spēlē Ventspils pašā mačas beigās sāka spēlēt diezgan individuāli. Vairs nebija tās komandas sadarbības, ar kuru Ventspils bija tik veiksmīgi spēlējis sezonas laikā. Te labi bumbas kustība Mārs Gulbs. Viņa metiens nav sekmīgs un pie tās jau Mikls Sokolovs. Sokolovs pret Lejasmēju, rada kombināciju ragi. Barnijs uzliek bloku, šobrīd iespēlē Barnijam zem grozu.
Randlus, bet tur piezīme vai bija metienā, tūlīt redzēsim, jo Ventspils komandai nav piezīme norma, un ja piezīme nebija metienā, tad spēle būs jāievar bumba no sānauta, bet tomēr piezīme ir bijusi metienā, un Bārnijam jāstājās uz sodmetienu līdies. Šodien Bārnijam 6 punkti. Un atkārtējumā vairāk izstījās, ka noteikuma pārkāpums varēja būt Sandim Valteram, bet tomēr šis mazais kontakts ar galu lēsmēju ir fiksēts un atrodas Bārnijas uz sodmetienu līnijas. Un, diemžēl, mums internetā neiet statistikas tiešraid, līdz ar to mums ir nedaudz apgrūtināta sakošana līdz, bet skatīsimies, kas notiks tālāk. Ar vienu Jēkabpils spēlē zonas aizsardzību, bet tāpat nonāk pie Harvija Grant, kurš ir bijis ļoti aktīvs zem groza, un arī šoreiz Harvijs ir pārāks par Juriju Aleksejevu un gūst vēl 2 punktus Ventspils komandai. Tas bija tas, kas notika šīs sērijas pirmajās spēlēs, kad Jēkabpils netika galā ar Ventspils garajiem, ar Zaķi un Grantu. Nu, Grants ir atgriezies uz 5. Spēli, maksimāli noskaņojies, un pēdējo uzbrukumu viņam bieži sekmīgi. Sandis Valters šajā sērijā ir klusējis. Ir guvis tikai 2 punktus, 2 atlaikušās bumbas un 2 ar pusi piespēles no šī veterāna. Ne tikai regulārās sezonas pieredzējis spēlētājs, bet Sandim Valteram tiešām ir liela pieredze arī play-off spēlēs, izslēgšanas spēlēs un, protams, finālos. Un iespējams, ka viņam Ventspils komandā ir cits uzdevums. Saturēt komandu kopā, iedot tādu kā cinu līti. Varbūt kādreiz uzbļaut, kā jau pieredzējušiem spēlētājiem tas pienākās. Bet vairs tikai 3 punkti uz rezultātu tablo. Bumba gan ir Jēkabpils komandai. Ja Ventspili izdosies veiksmīgi nostrādāt aizsardzībā šajā uzbrukumā pret Jēkabpils komandu, tad viņiem nākamajā uzbrukumā būs iespēja jau pat izlīdzināt rezultātu un spēle atkal sāktos no gala. Jurijs Aleksejevs ļoti tāls 3 punktu metiens, salīdzinoši kādu pusotru metru aiz 3 punktu līnijas nav precīzi. Un uzbrukums Ventspilniekiem, kā jau minēju, arī iespēja izlīdzināt rezultātu. Jānis Tīmīts cīnīs savu kārtējo bumbu šodien. Ļoti labi iesāca spēle, tāpat kā Harvijs Grāns, bet viņš netrāp no pašu groza apakšu, pats izcīna bumbu un vēl 2 punkti. Nu, Tīma ar Grāns šodien iesākuši ļoti labi Ventspilniekiem, ja tas ļauj samazināt starpību līdz 1 punktam. Nu, izskatās, ka šajā spēlē tad Grāns būs nodrošinājis lielāku spēles laiku. Zaķis nāks vairāk uz rezervi, sākuma sastāvā tieši Zaķis iesāka spēli. Tagad Randlis pret Vairogu. Vairogs ļoti enerģisks aizsargs ir. Piespēle Kravčenko stūrī, joprojām Jēkabpils nespēja atrast iespēju pilnīgi brīvu Kravčenko, kas ir viņa kroņa gājiens. Un Randlom sanižīts tāls metiens līdz ar uzbrukumu signālu. Atlikuši 50 sekundes šajā ceturtdaļā. Uzbrukums Ventspilī, un Ventspilī ir iespēja izvirzīties pirmo reizi šajā spēlē vadībā, jo pagaidām tikai minimāls pārsvars Jēkabpils komandai. 15 sekundes uzbrukumā Ventspilī Gulbis pamāna pa grozu nemet, bet tur Kravčenko uzsit piezīmi pret Grantu, un Grantam būs jāstājās uz sodmetienu līnijas. Ierasti daudz piezīmi ir Jēkabpils komandai šajā sērijā. Vairāk nekā Ventspilniekiem, bet acīm redzot, tāda ir treneru uzdevums spēlēt daudz agresīvāk. 3 no 4 spēlēm Jēkabpilī ir bijis vairāk piezīmi nekā Ventspilniekiem. Nu, tas ir tas, par ko mēs tikko runājām. Grants ir izlīdzinājis rezultātu, un ar otro sodumetienu tomēr neizdodās trāpīt grozā. Un joprojām saglabājas rezultāts. Vidēji Grantam 60% no sodumetienu līnijas šodien ir iemetis 2 no 3. Nu, aktīva cīņa notiek visu laiku laukumā, un tādēļ arī piezīme norma tika sasniegt jau diezgan ātri, un tagad arī Pavels Veselovs varēs stāties un izpildīt 2 sodumetienus. Ja Ventspilnieki būtu šo piezīmi uztaisījuši vēl 3 sekundes vēlāk, tad viņiem būtu atlikts šajā ceturtdaļā pēdējais uzbrukums, kur var spēlēt līdz galam. Bet šobrīd pēc šiem sodmetieniem, ja bumba būs Ventspilī, viņiem būs viens uzbrukums un vēl 3 sekundes paliks Jēkabpils komandai. Veselovs atjauno pārsvaru savai komandai. Šobrīd būs viens un iespēju mest vēl viens sodmetieni.
Arī otrs sodmētiens ir precīzs, plus 2 Jēkabpils komandai. Jēkabpils sagaida jau pie auta izmešanas, tu lieliski izmanto Ventspils komandu, tomēr beigās piespēle nenoķer Gulbis. Un pēdējā uzbrukuma iespēja paliek Jēkabpils komandai 21,2 sekundes šajā ceturtdaļā. Nu neveiksmīgi izslīdēja bumbu no rokām, tā jau labi Ventspils bija atspēlējis Jēkabpils aizsardzību, bet nekas. Neatliek, kas spēlēt aizsardzībā. Sirsniņš 8 sekundes palikuši. Veselovs nāk uz bloku. Sirsniņš izmanto bloku, palicis pret Grantu. 3 sekundes, 2 Sirsniņa tālmetiens. Pagalam neprecīzs. Laiks ir beidzies. Pirmā ceturtdaļa noslēdzās ar 2 punktu pārsvaru Jēkabpils komandai. Mums neliela reklāma un esam atpakaļ spēlē. Labāku vai sliktāku profesiju. Galvenais, ka darām to, kas mums patiesi patīk un interesē. Ventspils tehnikumā ir tieši tā. Mēs mācāmies foršākajā skolā Latvijā. Kopā ar draudzīgākajiem un zinošākajiem skolotājiem apgūstam tādas profesijas un tā, lai vietējie un arī citu valstu uzņēmēji pēc mums stāvētu rindā. Un darām to mūsdienīgā pilsētā ar rītdienu. Tāpēc nešaubies un nāc mācīties uz Ventspili. Luksus. Alus ar pārliecību. Komandas atgriežas laukumā un tūdaļ pats sāksies spēles otrā ceturtdaļa. Piektā izšķirošā pusfināla sērijas spēles starp Ventspils un basketbola klubu Jēkabpils. Pēc pirmajām 10 minūtēm 2 punktu pārsvars viesiem no Jēkabpils. Jānis Tima labi ieņem viedzem grozu, lai iesmēris viņam iespēlē tieši pie šī groza, un tur tikai noteikumu pārkāpumu Jēkabpilieši neļauj Jānim Timam būt drošas 2 punktus. Un bumba jāievada būs no gala līnijas spēlē, uzbrukumā vēl 14 sekundes. Jānis Tima! Un 2 punkti, vēl 2 punkti. Jā, nu, Jānis Tīms šodien sācis ļoti labu spēli. Un viņam jau 8 punkti. Ja tāpat kā 8 punkti ir Hārvijam Grantam. Un abos laukuma galos jau pirmajā pusminūtē pa piezīmei. Abos tāviem liekas mēram. Tā būs otrā personīgā piezīme. Un šoreiz bumbu jāved no sāna līnijas. Kravčenko to darīs. Ilgi neizdodās iespēlēt bumbu spēlē, bet Barnīs izraujās labi pret grozu un lēcienā no abām kājām triec bumbu grozā no augšas, atjaunojot 2 punktu pārsvaru viesiem no Jēkabpils. Jānis Tīma atkal prasa bumbu, saņem to tuvāk postam un spēlēt 1-1. Brīnišķīgi piespēle un Hārvijs Grants no augšas. Jā, nu Hārvijs Grants ar Jānu Tīmu šodien ir ļoti labā līmenī un vēl 2 punktu Ventspils komandai. Jānis Tīma vispār ir efektīvākais spēlētājs šajā sērijā Ventspils komandai. Viņam 11,8 punkti, ne 14,8 punkti, 7,8 atlēkušās bumbas, 5,8 izprovicētas piezīmes, 1,3 pārtverts bumbas un 1,5 rezultīvas piespēles. Un atkal veiksmīgi epizode Kārvijam Grantam un Akselam Vairogam. Viņi liek
kļūdīties Trojan Bārnīsam, pārķer bumbu un nesportiskā piezīme Trojan Bārnīsam. Un divi soda metieni Akselim Vairogam. Viņš šo komandu joprojām neizvirza vadībā. Ventspils šodien nav atradusies vadībā. Vairogs pirmo soda metienu nerealizē, jau otro trāpīs grozā. Tad būs manas pieminētā situācija, tieši tā arī notiek. Un pirmo reizi šai spēlē vadībā Ventspils ar minimālu pārsvaru, bet tomēr vadībā. Un vēl viena iespēja uzbrukumam Ventspilniekiem pēc nesportiskās piezīmes un iespēja arī palielināt šo pārsvaru. Redzam atkal Jēkabpils komandai zonas aizsardzību. Trešajā spēlē Ventspilītāji nebija laba sekta. Ventspilnieki diezgan labi izmētāja ar piespēlēm šo zonu. Tad pēc tam Jēkabpilī zona jau bija ļoti kvalitatīva un tā nes rezultāti. Šoreiz arī tik pie labi metiena Ventspils komanda, bet tas nebija sekmīgs. Pazīstot Māri Gubi, viņš šādus metienus Barons kvartāls komandā pagājušā sezonā. Meta iekšā un bija ļoti pārliecināts, un ja komanda redzēja pretinieku komandu, ka viņš ar atstās, tad bija skaidrs, ka divi punkti būs zaudēti. Izskatās, ka Ventspils komandās vismaz šajā sērijā Gūbis īsti nav pārliecināts par šiem metieniem, saņem brīvu pozīciju, bet nedroši izmet. Turpretī izskatās, ka Grants ir drošāks par visiem, un nu jau 3 punktu pārsvars Mājiniekiem Ventspilniekiem. Ar Hārviem jau 12 punktu šodien, un viņš parāda, cik nozīmīgs spēks viņš ir zem groza. Nu, vai tieši pusi no komandas punktiem viņš ir guvis. Un līdz ar to Ventspilī ir skaidrs, kur šodien būs pamatcentrs, bet arī pamatcentram ir nepieciešama atpūta. Un līdz ar to viņš dodās uz maiņu, nāk laukumā Zaķis, bet pirms tam vēl minūtes pārtraukums basketbola klubam Jēkabpils. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Redzam Harvija Granta šodien uz lielisko spēli. Ir ļoti pārliecināts šis spēlētājs un Ventspils komanda tieši viņš šobrīd vēl uz priekšu. Bet Bārnīs arī Jēkabpils komandā. Otrs leģionārs. Tas komanda no Randalsa. Viņam 9 punkti. Tā kā abās komandās šodien līdros ir iejutiši Ventspilnieki. Bet jāuzslavē ar Jāņa Tīmas enerģiskā spēle. Jo viņš tiešām ir ļoti aktīvs, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Harvijam iedot atpūtu. Viņa vietā tagad nācis Ronalds Zaķis. Un viņam noteikti jāturpina Harvija iesākties grozu tūmā. Uzreiz Ronalds ieņem vietu. Spēlēs 1-1 pret Pāvelu Veselovu. Atrod Jāna Tīmu. Jānis Tīmu vēl labāk Akseli Vairogu. Un vēl 2 punkti. Jan ir vajadzīga šī spēle grozu tūmā, ko var sniegt Ronalds Zaķis un Hārvijs Grāns. Nu, lielisks sākums Jēkabpils komandai pirmajā ceturtdaļā, lielisks sākums Ventspils komandai otrā ceturtdaļā. Un izskatās, ka Bārnīs ir sadzinis pirkstu, rāda trenerim, ka ļoti sāpot vai kādu, kas izrauj ārā, tikmēr pie otra groza liela aktivitāte Ventspils komandā, izmantojot šo vairākumu un sots pret Zaķi. Komandas daktere. Bārnījiem rauja ārā pirkstu, kā viņš rādīja, ka ir iedzīts iekšā. Būs nepieciešama neliela palīdzība Bārnīsam. Viņa vietā laukumā uznāk Randlus, bet tikmēr Zaķis jau nostājies uz sodmetienu līnijas. Nu, neveiksmīgi Bārnīsam sadurs un pašam ar savu spēlētāju. Un cerēsim, ka Trojas varēs turpināt spēli šodien, jo viņš ir tiešām nozīmīgs komandas spēlētājs.
Nu joprojām Ventspils diezgan neveiksmīgi izpilda soda metienus. Nu, šī ir tā pozīcija, kas tiešām būs jāuzlabo. Vai nu spēlē par trešo vietu, vai spēlē par pirmo vietu. Bet šādi soda metienus mēs spēlēs par medaļām droši vien nevarēs. Nu, cik zināms ir no aizkulisēm, ko esam dzirdējuši, ka Ventspils komandā trenējuši Delmakers par katru aizmesto soda metienu liek skriet 2 km spēlētājiem. Vienā no spēlēm, atceramies, bija 17 garām pamest soda metienu. Kopā tas ir 34 km grosiņš spēlētājiem. Nu, ja tā, tad tas tiešām ir diezgan drastiski, bet katram trenerim savu pieeja. Šeit Ronaldam Zaķim ar soda metieniem jau ilgāk laika problēmas. Trešajā un ceturtajā spēlē Ronalds realizēja tikai 3 no 12 mēģinājumiem. Iespējams, ka Ronaldam patīk skriet krosus un tālos gabalus. Varbūt viņš ir tad krosu mīļotājs un līdz ar to viņš met garām sodiņus, bet, protams, ka tas viss ir humors un Ronalds Zaķis grib uzvarēt šo sēriju un uzspēlēt atkal pret VF. Atceramies citus gadus, kad Zaķis ir spēlējis, viņš diezgan sulīgus vārdus vienmēr veltījis ar VF komandai. Atceros arī, kad Sandis Valteris spēlēja VF Rīga komandā, Ronalds Zaķis īpaši sveicināja Valteru. Tiekamies, tur nodeva visādas sveicienas, nu tagad abi šie spēlētāji vienā komandā un plecu pliepēca cīnās par Latvijas čempionu titulu. Sokolovs atgriežas laukā, viņš nomaina tikko piezīmes saņēmuši Oskaru Virsi. Jēkabpils komandai jau 5 komandu piezīmes, kamēr Ventspils komandai tikai 2 otrajā ceturtdaļā. Nu, tas jau tas, ko mēs runājam. 3 no 4 spēlēm jēkabpiliešiem ir bijis vairāk sodu. Vidāks Elis Vairogs trāpa pirmo sodu metienu, plus 6 vadībā Ventspilnieki. Otrs sodu metiens nav precīzs, pirmais pie bumbas Zaķis, bet tiesneši neatļauj viņam bumbu ietriek grozā no augšu, šūt vēl 2 punktus, jo par ātru ir ieskrējis spēlētājs soda laukumā un bumbu pienāksies lūšiem no Jēkabpils. Kādu brīdi jau Jēkabpils komandā ir bijušas problēmas gūt grozes, jo Ventspils ļoti aktivizējas aizsardzību. Un tagad samainījušies nevienlīdzīgs mājas, bet Jānis Pozņaks neizmanto brīvu pustālā metienu iespēju un izmet bumbu bautā. Viljams šodien guvis 2 punktus ar bumbu pret Sokolovu. Saspēlējās ar Vairogu, izmanto Zaķa bloku. Joprojām turpinās šī Ventspils ātrā saspēle pa perimetru, lai nokļūtu brīvi uz tālmetienu līnijas, ar ko viņi izcīnīja plus 49 punktu uzvaru iepriekšējā spēlē. Tieši ar šādu spēli izraustot komandu, nokļūstot brīvās pozīcijās un tiešām fantastiska uzvara bija šī trešās spēles uzvara, kad ar plus 49 spēles laikā bija vairāk pat kā 50 punktu pārsvars, bet šajā spēlē nekas tāds nerādās. Lieliska piespēle no Mikas Sokolovu Jānam Pozņukam, kuram īsti vairs nekas nebija jādara, tikai jārai ir bumba brīvā grozā. Nu, svarīgi Jēkabpils komandai, lai vēl palikt spēlē, jāgūst šie punkti un īpaši arī no groza apakšu. Bet vēl viena izcila piespēle no Jāņa Tīmas, bet Ronalds Zaķis triec garām grozam. Nu, Ronaldam neveicis pēdējās 3 spēles nav bijušas Ronaldam īpaši veiksmīgs. Nu, lieliski Jāņa Tīmas piespēle, bet bumba negrib krist grozā. Nu, visticamāk, ka Ronaldam izslīdēja bumba. Nu, nevar būt, ka Ronalds Zaķis uzlecot, protams, ar lielu pārspīlējumu metru virs groza, neietrieks bumbu grozā. Tā bija vienkārši cilvēciska kļūda, bumbu viņa izslīdē no rokām un par to ir ātri aizmirst. Redzam, ka Zaķis nedaudz pārdzīvo, bet cerēsim, ka viņš ātri aizmirsīs un turpināsies laba spēle, labu komandu izpildījumā. Pozņaks pret Vairogu zem groza un nav 2 punktu ar sodu, piezīm Vairogam, bet Pozņakam 2 soda metieni. Šodien Pozņaks ir gūjis 2 punktus, pašam ir 1 piezīme. Un nu būs jāaizpild 2 soda metieni.
Vansu sekmīgs pirmajā mēģinājumā, samazinot Vanskos pārsvaru līdz 3 punktiem. Otrais metiens arī ir precīzs. Vairs tikai 2 punkti starpā jāspēlē. Viņš nedaudz vairāk par 5 minūtēm. Šajā ceturtdaļā nav precīzs metiens vairogam no groza apakšu, un nu jau ir Jēkabili iespēja atkal izlīdzināt rezultātu. Ar 3 punktu metienu viņi var panākt arī pārsvaru. Pie labi piespēl Veselom zem groza, bet Veselovs atbildot ar laipnību Ronaldam Zaķim arī nerealizē salīdzinoši vieglus 2 punktus. Un te piezīme Rinaldam Sirsniņam. Viņš pats īsti nevar to apmierināts, viņam tā ir pirmā personīgā. Tomēr piezīme ir Jānim Pozņekam, viņam tā ir otrā personīgā piezīme. Un nomainīts tiek tieši Jānis Pozņeks, laukuma atgriežās veterāns Mihāls Lebovinski. Un līdz ar to arī Ventspils komandā maiņa, arī veterāns Sandis Valters. Kemps stājies uz sormeni līnijas, šodien viņam 1 punkts. Bet vidēji Kemps sezonā nedaudz apskatīšos, kāda ir viņa pretestāte no sormeni līnijas. 66,7%. Viljams Kemps met no sormeni līnijas, un otrais sormeniens ir precīzs. 3 punkti vadībā atkal basketbola klubs Ventspils. Šobrīd Ventspilī laukumā ir spēlētāji, kur šodien nav bijuši īpaši veiksmīgi uzbrukumā. Tikai 2-1 punkts spēlētājiem, kas atrodas uz laukumu. Iespējams, treneris meklē kādu, kurš vēl varētu dot punkts bez Jāņa Tīmas un Hārvija Grāna. Kemps paiet garām Sirsniņam, paiet garām arī Randlam. Un vēl 2 punkti rozā, plus 5 šobrīd Ventspilī. Jāspēlē 4 minūtes 17 sekundes. Snīrsniņš uzaicina Veselovu uz bloku. Pats met 3 punktu metienu, tas nekrīt grozā. Sandis Valters ir pirmais pie bumbas. Jēkabilieši ātri dodās aizsardzībā. Kempam tomēr neizdodās pietoties grozam un nu, izskatās būs saspēle pa perimetru. Nu, Rinaldam jau pēdējā vairāk metienu nav bijuši sekmīgi. Bet šeit lieliski Zaķi piespēle un Māris Gulbs grūst 2 punktus. Piespiežot Igoru Miglinieku pieprasīt minūtes pārtraukumu. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Redzam, Trojas Bārnijas sēž. Neizskatās ļoti priecīgs. Daktere viņam mēģina ielikt pirkstu vietā. Arī treneris Miglinieks pieiet pie Bārnijas noskaidrot, kā viņš jūtās. Vai varēs spēlēt? No to mēs noskaidrosim puslaikā, kas ir ar Bārnijas. Tagad Viljams ļoti cieši sēdz Sokolovu. Sokolovs atceramies sezonu sāku turības komandā. Ir arī čempions bijis Ventspils komandā. Un šobrīd spēlē jau pusfinālā pret Ventspili. Piezīme pret Pāvelu Veselo. Pāvelu Veselo jāstājas uz sormetiem līnijas. Jau gribēju teikt, Māris Gulbs ļoti labi aktīvi nospēlēja aizsardzībā, bet nospēlēja tomēr nedaudz pagresīvi un komandē ir piezīme norma. Tādēļ Pāvels Veselos varēs stāties uz sormetiem līnijas. Nu, interesanti, ja Bārnijas varēs spēlēt otrajā puslaikā, tad viņš būs pietiekami atpūties šajā puslaikā. Un nozīmē, ka daudz lielāka enerģija varēs iesaistīties spēles otrā daļā.
Nu, bet pirmos vārdumētienu Veselovs pamat garām, viņam joprojām 4 punkti un divas personīgās piezīmes. Otrs vārdumētiens ir precīzs un 6 punktu pārspars Ventspilī. Un atkal Jēkabpils komandai presings pēc vārdumētieniem, kā jau tas ierasts. Šoreiz jēkabpilieši nedaudz piesardzīgāk, lai nesanāktu ātrā pārē, bet Ronalds Zaķis ļoti interesanti lēmumu pieņem. Kamerons Randls to neizmanto. Mihail Klebovicki nedaudz nomierina Randls, saka, vecīt, nedaudz nomierinies, bišķiņ vieglāk, nedaudz vienkāršāk spēlējam, jo te bija divi aizsargi. Aviliņa ar Viljams un Kemps sagaidīja Randlu, pat nedomāja taisīt piezīmi, Randls droši vien gaidīja šo piezīmi un metiens neveiksmīgs par četrām rokām. Pašam bumu neizdevās saglabāt. Un tagad uzbrukumā Ventspils, Viljams ar bumbu, Ronalds Zaķis liek bloku, Viljams met pāri. Klebovicki viņa metiens no precīs un Randls ir pirmais pie atlākušās bumbas. Nu, Ventspilī šodien neiet ar metieniem tik labi kā pirms divām dienām Jēkabpilī, bet tur noteikti. Pie vainas ir Ventspils komandas aizsardzība, jo ļoti aktīvi šodien spēlē par saņemšanu un arī viens pret viens ir kriet neatlaidīgāk kā pirms divām dienām Jēkabpilī. Sants Valders ļoti labi apspēlē Jēkabpils piedāvā to presingu un jau palielina Ventspils komandas pārsvaru līdz 8 punktiem. Tas šodien lielākais pārsvars kādai no komandām. Nu, Ventspils kā izvirzījās vadībā, tā ir joprojām noturējušies vadība. Šobrīd, kā jau Rudolfs minēja, ar 8 punktiem neveiksmīgs uzbrukums Jēkabpils komandai. Un iespēja palielināt jau līdz 10 punktiem, bet te jābūt fiksētam ir nostaigātam. Šķiet, ka tā arī notiek. Un bumba vienāksies Jēkabpils komandai. Laukumā atgriežās Jurijs Aleksejevs un Jānis Pozņeks. Roberts Štenovgrēts bija ļoti neapmienāts ar pēdējo epizodu. Gandrīz uzskrēja laukumā, bet pēdējā brīdī savaldījās. Jānis Pozņeks palicis viens pret viens pret Jāna Tīmu. Nu, Jānis Tīma ļoti spēcīgs spēlētājs, daudz ir pielicis savā uzbrukuma un aizsardzības arsenālā un arī savā fiziskajā formā. Redzējām, ka Jānis Pozņeks ir zināms kā spēcīgs spēlētājs, bet Jānis ļoti labi noturēja Pozņeku un nepielaida tuvā grozam un līdz ar to noslēdzās uzbrukums bez gūtiem punktiem. Ventspilniekiem vēlreiz iespēja palielināt pārsvaru 10 un plus vairāk punktu. Un atkal Jēkabpils komandā ir problēmas ar punktu gūšanu. Tikai 26 punkti, atceramies, ka iepriekšējā spēlē Jēkabpilī puslaikā Jēkabpils komanda bija gūst 54 punkti. Un tagad tikai 26. Un visas spēles šajā sērijā ir bijušas atšķirīgas. Un arī piektā spēle nav izņēmums. Un pirmā personīgā piezīme Jurijam Aleksejevam. Uzvar metienu līnijas Lorenzo Viljams. Viņam šodien 2 punkti. Laukumā atgriezies arī Hārvijs Grants, kurš ir šīs dienas rezultīvākais spēlētājs. Viņam 12 šodien no komandas 34. Un 10 punktu pārsvaru Ventspilniekiem neizdodās iegūt. Ir 9 punktu pārsvars. Uzbrukums Jēkabpilī. Sokolovs ar bumbu. Meklē kādu brīvu komandas biedru. Sirsniņš pārņēmis tagad ir saspēli. Izmanto Aleksejevam bloku, bet diezgan neprecīzi piespēle. Palikuši vairs 5 sekundes Sirsniņam. Ko darīs Sirsniņš? Izmāna Grantu, pats met 3 punktu metienu. Tas nav precīzi. Pie bumbas pirmais gūbis un minūte 9 jāspēlē šajā puslaikā. Un Sants Valders precīzi no 3 punktu līnijas un jau 12 punktu pārsvars basketbola klubam Ventspils 38-26. Nu, ļoti aktīvi Lorenzo Viljams spēlē pret Rinaldu Sirsniņu aizsardzībā. Ļoti apgrūtinot darbu, bet nu šeit nedaudz pārcenšas un pārkāp noteikums.
Rinalds varēs stāties uz soda līnijas. Jākapils komandā ļoti vajadzīga punkta. Tagad Rinalds ir precīzs un nedaudz samazināts, kas ir pārsaka līdz 11 punktiem. Otrs metiens ir precīzs un 46 sekundes līdz pirmā puslaika beigām. Ir 10 punkti pārsaks mājiniekiem. Diezgan svarīgi, kā noslēgsies pirmais puslaiks, jo ja Jēkabpils palaidīs Ventspilu vēl tālāk, tad mājinieki jau būs jūtīsies krietni komfortablāk. Sāns Valders vēlreiz no tālās distances šoreiz nav precīzs. Un Mārtiņš Kravčenko ievad vienu no pēdējiem uzbrukumiem pirmajā puslaikā. Sokolovs aktīvi cenšas izmantot Juri Aleksejo bloku. Viņš šeit aizsardzībā Sāns Valders pārkāp noteikums. Sokolovs varēs būt kādu punktu no sodmetēm līnijas. Par prieku Ventspils līdzinājiem Mikus nav precīzs pirmajā mēģinājumā. 17,5 sekundes līdz puslaika beigām. Mikus ir precīzs otrajā metienā un 9 punktu pārsvars Ventspils komandai vēl 15 sekundes. Mikus Sokolovs aktīvi pret Sānu Valter. Lorenzo Viljams laužas uz grozu, bet šeit būs noteikuma pārkāpums Jurijam Aleksejevam. Un Lorenzo varēs stāties uz sodmetiem līnijas. Viljams bija sveiksmīgs šajā sērijā, bija rezultīvākais spēlētājs Ventspils komandas rindās. Bet šodien viņam tikai 3 punkti. Pēdējām 3 sekundēm treneris Miglinieks laukumā atpakaļ sūta Rinalda Cirstiņa iespējams, lai izpildītu tieši pēdējo metienu. Tā tas bieži notiek, kad spēlētājs tiek laists uz pēdējā metienu izpildi, jo tomēr 3 sekundēs var pieteikam ja daudz izdarīt, var pārvadīt bumbu pāri laukumam un izdarīt pat sagatavot labu metienu. Viljams gūst savai komandai 40 punktu un palielina pārsvaru līdz 11 punktiem. Rinalds Sirsniņš viņam jāizdara metiens. Viņš to arī dara no centra. Un tas bija ļoti tūl, tomēr negrozā nekrīt. Un pēc pirmā puslaika vadībā mājinieki Ventspils ar 40 pret 29. Uz puslaika interviju Artur Sportnovs aicinās kādu no Ventspils komandas spēlētājiem. Bet ar mani atkal tiksimies pēc 15 minūtēm. Jānis Tīmano, BK Ventspils ar mani kopā pēc pirmā puslaika. Nu, nedaudz pāris vārdos pa pirmo puslaiku. Spēlējam agresīvi un cenšamies izmantot pārsvaru gan apakšā, gan uz ātriem uzbrukumiem. Un neļaut viņiem atslābināties uzbrukumā, uzturēt vairāk un mazāk tādu diskomfortu sajūtu uzbrukumā viņiem, lai būtu grūtības pārvarēt gan laukumu, gan arī organizēt saspēli. Pagaidām viss sanāk, varbūt pāris kļūdus, pāris sasteikt uzbrukumu, bet domāju, ka pārsvarā bija tīri normāls puslaiks. Ar ko pārsteidz Jēkabpils, ka viņi pirmo ceturto daļu uzvarēja? Jūs īsti izskatījās, ka bijāt apjukuši? Nezinu, grūti pateikt. Tā piektā spēle un ar neko jaunu palielu nevar pārsteigt. Zinām, kā viņi spēlē, viņi zina, kā mēs spēlējam. Un centīsimies uzvarēt un parādīt labi. Paši saņēmāties pēc pirmās ceturtdaļas vai treneris uzzina uz priekšu un tagad jau plus 11? Tā nav ko dzīt uz priekšu, nav ko saņemties. Tā ir pēdējā piektā spēle, gribam spēlēt finālā, mums jāspēlē ir agresīvi. Kāds uzdevums otrajā puslaikā, kas jāizdara, lai noturētu pārsvaru un neielaist tuvāk?
tieši tāpat spēlēt un mēģināt. Es teicu, ka mēģināt to taisi uzlikt spiedienu viņiem lielāku un es domāju, ka viss būs kārtībā. Okay. Dodies Jartuvēm, paldies, tas bija Jānis Tīma. Tagad apmēram 15 minūšu pauzīti un tad jau atgriežamies uz pēdējo puslaiku šajā pusfināla pāri. Un redzēsim, vai Ventspili izdosies saglabāt savu 11 punktu pārsvaru, vai Jēkabpils pietuvosies un visi izšķiršies spēles beigās. Nu to mēs visu redzēsim par labu basketbolu un atgriežamies jau pēc pavisam īsa brīža. Labāku vai sliktāku profesiju. Galvenais, ka darām to, kas mums patiesi patīk un interesē. Ventspils tehnikumā ir tieši tā. Mēs mācāmies foršākajā skolā Latvijā. Kopā ar draudzīgākajiem un zinošākajiem skolotājiem apgūstam tādas profesijas un tā, lai vietējie un arī citu valstu uzņēmēji pēc mums stāvētu rindā. Un darām to mūsdienīgā pilsētā ar rītdienu. Tāpēc nešaubies un nāc mācīties uz Ventspili. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Jaunais Aldara Luksus. Alus ar pārliecību. Kompresijas apģērbs, komandu ekipējums, sporta uzturs, Mueller sporta teipi un ortozes, inventārs sporta zālēm, hallēm un arēnām. Bestsportteam.com – labākā izvēle sportam. Visi labi izpildījis mājas darbu un 2-0 par labu Jēkabpilis. Bet tai pašā laikā arī Ronalds Zaķis ir precīzs un
rezultāts uz tabulu atkal vienāds. Labi izspēle šeit, brīnišķīgi piespēle un Ronalds Zaits no apakšu. Un Jākabils, un domāju, nevajadzētu aizmirst, ko nozīmē atstāt Ventspilniekus uz brīvu metienu. Brīvs metiens Jānim Tīmam, pilnīgi tīkliņš nenokustējās šajā situācijā. Trīs punktu metiens, tas ir perfekti groza. Izskatās, ka Bārnijs ir ļoti neapmierināts par savu iepriekšējo spēli. Nu, Lorenzo Viljams ir krietni aktīvāks pret Rinaldu Cirstiņu, bet tas netraucē Rinaldam atrast Troju Bārnijs, kurš ir šodien ieskrējies. Un Trojam jau 12 punktu pirmajā ceturtdaļā. Palikuši 12 sekundes, Randls ar bumbu, izmanto veselo bloku. Palīdz pret Sandi Valteru, bet pāri Valteru rokām un 3 punktu grozā. Ar atsitienu. Šoreiz Vilijs Kemp izlaužās cauri visai Jākuls aizsardzību, bet Trojus Bārnijs šajā spēlē ir precīzi no visādām distancēm un kopā viņam jau 17 punktu pēc nospēlētām 12 minūtēm. 2-3-3-2, bet tagad Jānis Tīma labi nospēlē aizsardzībā un netrāp ātrie uzbrukumā Jānis. Jurijs Aleksejevs pamāna 3 punktu metienu un aiziet caurgājienu. Grāns tikmēr realizē pusāk metienu, vairs tikai 8 punktu pārsat. Un Jurijs Aleksejevs turpina apspēlēt Hārvī Grantu. Labu piespēle zem groza Trojam Bārnijam. Tādu laiku Bārnijs jau pakarājās stīpā. Noskar minūtes pārtraukuma signāls. Jākabils to nepieļauj, pārtver piespēle. Un Trojus Bārnijs turpina dominēt. Vēl viena laba epizoda aizsardzībā Ventspilniekiem. Un Vilijs Kemps iemet vēl 2 punktus un Igors Smiglnieks. 15 minūtes pārtraukumu, jo pavisam izsirds, viņam uznāk divi spēlētāji virsū un Aleksejevs met 3 punktu metienu, kurš ir precīzs. Nu, tagad Jānis Tīma paiet labi garām savam pretspēlētājam un raida 2 punktu grozā ar sodu. Uzbrukumā viņu vietējā komanda, 5 sekundes Randlam, Randls met 3 punktu metienu un tā skrīt grozā. Pavels Veselovs no tālās distances un arī viņš ir precīzs. Un tiešām fantastiski precīzi tāds šodien ir Mājiniekiem. Nu, grauši šeit ļoti agresīvi, jā. Izcīnī, aizmet garā metienu, pats izcīnī bumbu uzrakumā un raidīja to grozā. Pirsis apspēlē abus Ventspils leģionārus. Būs 2 punktus no tuvas grozas distances. Labi, Dāls Leismējies tiek pāri, bet Jurijs Aleksejevs neļauj gūt 2 punktus ar bloķētu metienu. 5 sekundes. Vairogs pret Virsi, metīs pāri virša rokām, Virsis ir īsāks augumā un 3 punktu grozā. Grants nobuķēja Sirsniņa metienu. Tad vēl 3 minūtes, 15 sekundes ar bumbu Lorenzo Viljams. Labs caurgājums un Hārvijs Grants no augšas. Pielabo Lorenzo Viljams neveiksmīgo metienu. Vēl 2 sekundes, lai pārvarētu laukuma centru, tas viņiem ir izdevies. Jurijs Aleksejevs atrod brīvu Randls, Randls pa grozu nemet. Pa diviem sēc Ventspilnieki. 8 sekundes, 7. Bārnijs ar bumbu, mazāk par minūti vēl šajā ceturtdaļā. Bārnijs paslaužās cauri un gūs 2 punktus. Klifords Randls vēl gūs 3 punktus. Pēc 49 punktu zaudējumu Ventspilī atgriežas Jēkabpilī un tikai 2 dienas starpā. Un jau Jēkabpilī uzvar ar 14 punktu pārsvar. Tiešām fantastiska sērija Alders LBL šogad. Un mūsu sagaida 5. spēle pēc 2 dienām 3. maijā Ventspilī. Labāku vai sliktāku profesiju. Galvenais, ka darām to, kas mums patiesi patīk un interesē. Ventspils tehnikumā ir tieši tā. Mēs mācāmies foršākajā skolā Latvijā. Kopā ar draudzīgākajiem un zinošākajiem skolotājiem apgūstam tādas profesijas un tā, lai vietējie un arī citu valstu uzņēmēji pēc mums stāvētu rindā. Un darām to mūsdienīgā pilsētā ar rītdienu. Tāpēc nešaubies un nāc mācīties uz Ventspili.
Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Jaunais Aldara Luksus. Alus ar pārliecību. Kompresijas apģērbs, komandu ekipējums, sporta uzturs, Mueller sporta teipi un ortozes, inventārs sporta zālēm, hallēm un arēnām. Bestsportteam.com – labākā izvēle sportam. Esam atgriežies Ventspils olimpiskā centrā un vēl 55 sekundes līdz otrā puslaika sākumam. Pēc pirmajām 20 minūtēm Mājinieku basketbola klubs Ventspils vadībā ir 40-29 un īpaši jāuzsver otrā ceturtdaļa, kurā Ventspils komanda uzvarēja 13 punktu pārsvaru 23-10. Un tas ļāva Ventspilniekiem iekrāt diezgan zolīdu 11 punktu pārsvaru. Līdz ar Bārnija noiešanu malā Jēkabpils spēle nedaudz pajuka, tika ielaist no jau mīnus 11, lielākais pārsvars Ventspilī bija 12 punkti, Jēkabpilī tas bija 7 punktus, lielākais izrāviens Ventspils komandā 8-0, Jēkabpilī tikai 5-0, bet kā noskaidroju par Bārnijas situāciju, Bārnijam izrauz bijis pirksts, un acīm redzot, viņam tā ir bijusi pirmā reize dzīvē, ka nevis izrauz, bet iesis spirsts iekšā, un viņš īsti nav zinājis, ko darīt, un skrējis pie daktarītes, daktarīte rāvas ārā, un viņš joprojām bijis pārsteigts savukārt, ko dara daktarīte, jo šāda situācija spēlētājiem bijis pirmo reizi, mēs, Latviešu tauta, visticamāk paši sevi izraut šo pirkstu un skriet tālāk, bet amerikāniem bija neliels pārsteigums, bet labā ziņa priekš Jēkabpils ir tāda, ka Bārnijas šajā spēlē sāpes esot lielas, bet daktarīši tikuši esot galā puslaikā, un viņš atgriezīsies laukumā. Nu, tās ļoti interesants stāsts par Bārniju. Viņš šajā spēlē šodien guvis 9 punktus, atdevis vienu rezultatīvu piespēli, nu nav izcīnījis nevienu atlaikušo bumbu, bet 4 no 7 2 punktu metieniem. Nu, Ventspils komanda atkal sāka ar agresīvu aizsardzību. Lorenzo Viljams atņem bumbu un Jānis Tīma. Nu, negūst 2 punktus, bet ļoti aktīvs aizved šo spēli. Viņam jau 8 punkti, 4 bumbas, 2 rezultatīvas piespēles. Bet lielākais biets Jēkabpils komandai ir nācis tieši no Harvija Granta, kuram šodien 12 punkti un 3 bumbas pie groziem. Jānis Tīma jau pašā 3. 4. Sākumā stājās uz soda metienu līnijas. Pirms šī metiena Timam soda metiena mesti nebija. Pirmais ir iekšā. Un arī otrais trāpa grozā. 2-2 no soda metieniem. Pašam Timam 10 punkti un plus 13 komandai. Nu, Jēkabpils komandai ir jāatrod kāds cits, kurš gūst punkts, jo šobrīd Bārnijs ir malā un viņš ir rezultīvākais spēlētājs, lai arī šodien aizvadīs tikai 11 minūtes laukumā. Tādēļ vajadzīgi punkti gan no Juri Aleksejev, Mārtiņu Kravčenko un citiem Jēkabpils spēlētājiem, lai saglabāt šajā spēlē intrigu.
neprecīzs metiens Jākabils komandas izpildījumā un atkal jāstrādā aizsardzībā. Kems no 3 punktu metiena līnijas, bumba gandrīz iekrīt grozā, tomēr izveļās beigās ārā. Redzam uz spēlētāju maiņu soliņu sliež gan Bārnijs, gan Randls. Tātad Randls tiešām būs atpakaļ šai spēlē. Redzēsim, kā viņam veiksies pēc šīs mikro traumas. Tagad saspēlējās Jākabils pa perimetru, Sirsniņš apmāna Kempu, izmet 3 punktu metienu un tas ir precīzs. Jā, nu pirmais no 7 mēģinājumiem, jo līdz šim arī nauc nebija bijis veiksmīgs jau 6 3 punktu mēģinājumos pēc kārtas. Zonas aizsardzība Jākabils komandai. Kemps pret Kravčenko, Viljams saņēmis bumbu, nu jau pret Sirsniņu. Izmantos Zaķa bloku, iespēlē Zaķim, Zaķis pārmet pāri Veselovam un Aleksejam, bet metiens nav precīzs. Un ātris pretrusprukums Jākabils komandai, kuru ar piezīmu aptur Lorenzo Viljams. Nu, Ronaldam Zaķim gaužām neveiksmīga spēle. Vairāk kā 10 minūtes nav gūst nevienu punktu. Bet Jākabils turpina ar savām vairākām aizsardzībām. Pirmajā puslaikā vairāk 2-3, otrajā puslaikā uzreiz jau 3-2 zonu. Un tas Ventspilī jauts kārts. Nu, komandām ir pa vienai piezīmē, pēc nospēlēts pusotras minūtes, Sirsniņš pret Kempu, Kemps ciešāk sēdz jau Sirsniņu, redzot, ka Sirsniņš trāpīja šo pirmo puslaika 3 punktu metienu, bet Sirsniņš nemet trīnīti, iedot piespēlu Aleksejevam, pret kuru tiek pārkāpt noteikumus zem groza. Lorenzo Viljams saņēmis trešo personīgo piezīmi jau spēles otrā puslaika pašā sākumā un Jurijs Aleksejevs uz sodmetiem līnijas. Aleksejevs šodien arī nav metis sodmetiens. Viņa komanda šodien iemet uz 75% no sodmetieniem. Aleksejevs uzlabos vai neuzlabos. Šobrīd pirmo no diviem trāpa un vēl viens sodmetiens. Otrais sodmetiens. Negribīgi tomēr iekrīt grozā. Un rezultāts starpība 8 punktu par labu basketbola klubam Ventspils. Nu, aktīva aizsardzība Jākabpils komandai. Bet tā netraucē Ventspilniekiem ievadīt savu uzbrukumu. Jurijs Aleksejevs izstumj Zaķi no soda laukuma, lai tur nesaņem piespēli, bet nepiesakts paliek vairoks, kuram pilnīgi brīvs 3 punktu metiens krīt grozā. Nu, Igors Smiglnieks neapvienāts ar Juriju Aleksejevu. Viņam bija jāaiziet uz šo metienu un jātraucē, bet Jurijs nogulēja un Aksels Vairogs gūt 3 punktus. Jurijs uzreiz reabilitējas un gūs 2 punktus, atkal samazinot starpību līdz 9 punktiem. Un ar bumbu jau Lorenzo Viljams. 9 punktu pārsvars Ventspilī. Zaķis saņēmis bumbu zem grozi, izskatījās, ka nostaigā. Un tiesneši tieši to arī fiksē. 2 punkti netiek skaitīt. Kļūda šajā uzbrukumā. Un Zaķis protestē pie tiesneša, kurā brīdī ir bijis nostaigāt. Bet mēs redzējām, pirms viņš piedriblēja bumbu, viņš veica pāris soļus. Ja būtu metis pa grozu, nostaigāts nebūtu bijis fiksēts. Bet tā kā pēc tam sekoja vēl dribls, līdz ar to arī noteikuma pārkāpums. Pazaudē bumbu driblā, viņam palīdz pazaudēt Kemps šo bumbu. Un piezīmi fiksē tiesneša. Protams. Labilīs Kemps atkal nospēlē aizsardzību ļoti aktīvu spēlē pret Rinaldu jau visu spēli. Gan Kemps, gan Viljams abi divi šodien ir ļoti aktīvi pret Rinaldu Sirsni. Un tikmēr Jurijs Aleksejevs saņem savu 4. Piezīmi un atstāja laukumu. Viņa laukumā nāk Jānis Pozņaks. Jā, Jurijam Aleksejevam ļoti labs otrā puslaika iesākums, ja neskait to, ka nopelnīja tikko 4. Piezīmi un jādodās ir atpūsties. Kemps saspēlējās ar saviem partneriem ārpus 3 punktu līnijas. Tīma pamāna, ka dos vairogam, tomēr laužās cauri, izspēlē ārā Lorenzo Viljams. Ļoti skaistā divu solītie garām visai Jākabils komandai un droši 2 punktu grozā plus 11 atkal basketbola kluba Ventspils. Veiksmīgi otrā ceturtdaļa bija Ventspilniekiem, uzvarēja to viņi ar 23-10. Šobrīd trešajā ceturtdaļā neizšķirts 7-7, 5 sekundes Rinaldam Sirsniņam. Pret Grantu Rinalds Sirsniņš izspēlē Bārnijiem. Bārnijs met pēdējā sekundē pa grozu un 2 punktu skaitās ar atsitienu līdz ar signālu, bet laikā un viss kārtībā 2 punkti Jākabilī. No Harvijs Grants diezgan labi tik galā ar Rinaldu Sirsniņu, bet pēdējā brīdī Rinalds atspēlē Bārnijsam, kurš bija precīzs.
Un Grants arī otrā puslaikā turpina iesākt to. Nu, neapturams viņš šodien ir, spēlē viens pret viens. Un Jēkabpils komandai ir jādomā, varbūt jāsavalkas vairāk tieši tad, kad būma postā saņem Grants. Un Jēkabpilī jau trīs komandas pie zimes. Jāspēlē 6 minūtes 23 sekundes. Trīs punktus izdodās gūt Grantam šajā uzbrukumā. Un plus 12 lielākais pārsvars šajā puslaikā Ventspilniekiem. Tāds bija arī lielākais pārsvars pirmajā puslaikā. Sirsniņš pret Kempu. Nu jau Bārnīs ar bumbu. Pozņaks tālāk Ranulsam. 7 sekundes šajā uzbrukumā. Ilgi domā Ranuls, kur likt bumbu. Iedod Bārnījam. Bārnīs izspēlē ārā Sirsniņam. Līdz ar signālu Sirsniņš met bumbu grozā. Un fantastisks pustālais metiens. Rinaldam Sirsniņam ir precīzi ar līdzīgu pustālo metienu. Rinalds Sirsniņš atnes arī savai komandai uzvaru otrajā spēlē. Lūšiem no Jēkabpils jau ir piezīme norma, tātad pēc katra nākamā noteikuma pārkāpuma būs jāizpild divi sodmetieni Ventspils komandai. Ja vien, protams, šis pārkāpums nebūs uzbrukumā. Aizsardzībā labi nocīnās Posņaks, pats izglāja bumbu, Sirsniņš ātri dodās pāri, nu jau Bārnīs. Un piezīme Grantam komandai, tā ir tikai trešā. Nu labi piezīme šeit no Grant, viņš neļauj gūt ātros punkts un līdz ar to. Tā viņam tikai pirmā piezīme, tā kā ja prātīgs lēmums un Grantam šī ir ļoti laba spēle. Sekundes uzbrukumā būs Jēkabpiliešiem. Randls būs tas, kurš ievedīs bumbu spēlē. Nu, prieks dzirdēt Jēkabpils līdzi teist. Tos var dzirdēt visas spēles garumā. Tiešām nepatīkam, ka Latvijā ir vēl kāda komanda, kurā ir liels atbalsts un kur fani brauc pat uz tik tālām spēlēm, kā ir šeit Ventspilī. Galgalā. Šī komanda pastāv tikai otro gadu un nu, ir reāli pretendenti uz iekļūšanu finālā. Šobrīd gan viņiem mīnus 8. Randls pietuvināja komanda rezultātā ar pustālo metienu, bet Jānis Tima tagad ar bumbu pret Bārnī. Viljams neizdodās iespēlēt Grantam. Labi, Pozņaks nosedz Grantu. Palikuši 5 sekundes. Tima spēlēs pats. Tima met 3 punktu metienu. Un tas ir precīzs! Ļoti pārliecinoši 3 punktu metiens. Ļoti precīzs. Un atkal 11 punktu pārsvars Ventspilniekiem. Nu Jānim šodien jau 13 gūtu punktu. Viņš arī bijis labākais cīnītājs par pie groziem savā komandā. Viņam 4 izcīnītas bumbas un arī 2 rezultatīvas piespēles. Nu redzēsim šeit piezīmi. Sirsniņš iespēlēja labi Jānim Pozņakam. Jānis ar grūtībām šo bumbu noķer. Grants gandrīz nobūtiem metiem, bet beigās tomēr trāp arī par rokām. Un 2 sodmetieni Pozņakam. Pozņakam šodien 2 no 2 sodmetieniem kopā gūti 4 punkti. Bija precīzs arī viņa vienīgais 2 punktu metiens. Pagaidām Pozņaks 100% precizitāte met. Un arī trešais sodmetiens viņam šodien ir precīzs. Pamatīgi uztraucies zāles balkonā ir. Komandas šefs Ralfs Plēnits arī ar rokām māju un mēģina tagad traucēt Pozņakam. Pozņakam tas netraucē, abi sodmetieni precīzi. Un padzerās ūdeni Ralfs Plēnits. Acīm redzot, viņam arī pietiekam daudz stresa. Piektā spēle pēdējā cīņa par tikšanu finālā. Tagad Dāvis Lejasmejers. Grants prasa bumbu, Lejasmejers viņam neiedod. Tagad Grants palīdz pret Bārnīsu. Izspēlē Tīma stūrī. Vairogam. Labi bumbas kustību šeit, bet patraucēja Akselim Vairogam nekās no Jēkabpiliešiem un ātrais pretuzbrukums jau Kamerons Randls gan izlec un laikam vēl nav pieredze pie Eiropas noteikumiem, jo šādi darīt nedrīkst un pilnīgi pareizi tiesneši lēmums un bumbu būs Ventspils komandā. Un protams, ka tur bija nosteigāts spēlētājs nokrit zemē un tad atsita bumbu pret grīdu. Laba saspēle no Jēkabpils komandas, bet īsti neizdevās līdz galam. Te pat diviem Sandi Valteru mēģina sakt Jēkabpils spēlētā. Līdz ar to viņi Ventspilnieki iegūst pārsvaru. Un Jānim Tīmam vēl viens ļoti precīzs 3 punktu metiens.
Pārsvars atkal 12 punkti, jāspēlē 3.45 trešajā ceturtdaļā. Sokolovs palīdz pret Grantu, 10 sekundes šajā uzbrukumā. Piespēle virsi, virsis paiet garām Valteram, palaiž bumbu groz virzienā, uzbrukuma piezīme nav. Visticamāk, ka Lejasmejeris atradās tajā pusaplīzem groz, kur uzbrukuma piezīmes nesvilp. Un 2 punktu grozā, 10 punktu pārsvars Ventspilī. Nu, nedaudz izlīdzinājusies spēles gaita, Ventspils vairs neaudzēja savu pārsvaru. Ja tas tagad palicis 12-8 punktu robežās. Un abām komandām ir svarīgi. Tīma šodien demonstrē līdera cienīgu sniegumu. Divus trīniekus labus viņš trāpīja. Te bija iespēja mest arī trešo, bet saprata, ka būs vairāk pretestības. Pamānija pagāja garām un redzam joprojām uzbrukums komandai turpinās. Tagad Tīma pret Sokolovu. Tīma ir garāks un nedaudz spēcīgāks arī par Sokolovu. 12 sekundes uzbrukumā pagriežās, nāk palīgā Pozņieks Sokolovam. Bet bumba atstāja laukumu un uzbrukums būs Jākabils komandai. Redzam Tīmas tiešām ļoti precīzo 3 punktu metienu. Ja Memphis Grizzlies skauti skatās šo spēli, tad domāju, ka viņi varbūt gandrīt par šo spēlētāju, ja, ko mēs ar Rudolfu arī esam noskaidrojuši, ka Memphis Grizzlies pilnīgi visi draftētie spēlētāji ir spēlējuši NBA. Tātad Jānim Tīmam vai nu ir iespēja būt par pirmo, kurš nav uzspēlējis, vai arī iespēja turpināt šo 100%-īgo bilanci un vismaz kādā spēlē Nacionālajā basketbola asociācijā uzspēlē. Nu, tas viss, protams, nākotnē. Tīma šobrīd cīnās par tikšanu finālā un galā par Latvijas čempionātu zeltu. Nu, abi soda metieni nav precīzi, bet bumbi izcīna Jākabils komandu. Mikus Sokolovs met 3 punktu metienu. Un tas ir precīzi. Pats Mikus Sokolovs ļoti emocionāli priecājās par šo metienu. Un minūtes pārtraukums acīm redzot. Ventspils komandai mums dejos karsēm ietenis, jums reklāmas pauze. Nav labāku vai sliktāku profesiju. Galvenais, ka darām to, kas mums patiesi patīk un interesē. Ventspils tehnikumā ir tieši tā. Mēs mācāmies foršākajā skolā Latvijā. Kopā ar draudzīgākajiem un zinošākajiem skolotājiem apgūstam tādas profesijas un tā, lai vietējie un arī citu valstu uzņēmēji pēc mums stāvētu rindā. Un darām to mūsdienīgā pilsētā ar rītdienu. Tāpēc nešaubies un nāc mācīties uz Ventspili. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Pēc precīzā Mikus Sokolovs 3 punktu metienu. Jākabils komandā izdevies samazināt Ventspils pārsvaru līdz 7 punktiem. Un tagad jau bumbu laukumā ievadīs Ventspilnieku. Un Jākabils sagaida presiņu, kā jau tas ierasts. Izdodās saglabāt bumbu Ventspilniekiem. Gulbis tūl grozam, netrāp bumbu grozā. Virsis ir ieķēries bumbā un visticamāk tiks fiksēts strīds starp šiem abiem spēlētājiem. Grants saka, ka esot rokā kāds ieķēries. Bet, acīm redzot, virsis pamanījās ieraudzīt brīdi, kad bumba bija nolaista lejā, ieķērās bumba. Un tiesneši, visi trīs tiesneši uzreiz fiksēja neizšķirt. Arī tiesnes Kokens, kurš bija tieši pie bumbas un tieši pie spēlētājiem. Līdz ar to visi kārtībā, tiesnešiem, protams, taisnība. Un 24 sekundes Ventspilī šajā uzbrukumā. Gandrīz Sokolovs pārtver bumbu, tomēr labi piespēle līdz gulbim nonāk. Grants ir pirmais pie bumbas un piezīme būs numurs 4 Pāvelam Veselovam. Tā viņam trešā personīgā piezīme. Jā, nu Grants turpin būt ļoti bīstams, ļoti produktīvs un kārtējā uzbrukuma bumbu. Un būs iespēja stāties uz sodlīnijas un atkal
palielināt Ventspils pārsvaru līdz 9 punktiem. Grants nav precīzs un Ventspilī kārtējo spēli ir problēmas ar sodu metieniem. Bijuši precīzi tikai 12 no 20 mēģinājumiem. 25 gadi šim spēlētājam. Un arī otro sodu metienu nerealizē. Bārnijs neizcīna bumbu, bet Tīma ļoti neveiksmīgi tomēr izdribulē ārā. Un, lai gan likās, ka ir bumbu saglabāt, vēl viens uzbrukums Ventspilniekiem. Tomēr šķiet nedaudz apjuka pēc brīža, kad Bārnijs palīdzēja, nebet patraucēja cīnīties par šo bumbu, un Tīma izkāpa ārpus laukuma robežām. Tagad Sokolovs. Palīdz atkal pret Grantu. Bārnijs prasa bumbu pret Tīmu, tomēr bumbu nesaņem. Sokolovs spēlēs pret Grantu, pats iet garām, piespēlē Virsim. Virsis pret Gulbi, palaiž bumbu gros virzienā, bet tur ir Arvejs Grants, kurš nobloķē šo metienu. Un pret uzbrukums Ventspilī. Nu, lieliski epizode aizsardzībā un tā parāda to, ka Arvejs Grants ir maksimāli gatavs šajā spēlē. Nu, vispār Grants ar Tīmu šodien ir visaugstākajā līmenī un velk Ventspili pretī finālā. Tieši Timar Grantu ir šīs spēles lielākie varoņi pagaidām Ventspils komandā. Līdz ar signālu Gulbis met pa grozu, vēl viens viņa metiens nav precīzs. Šodien Gulbim tikai viens no pieciem metieniem ir bijis precīzs no divu punktu metieniem. Neviens trīnieks no viena izmestā nav bijis precīzs, sodu metiens viņš gan nav metis. Virsis pret Grantu, tagad Bārnijs pret Gulbi, 6 sekundes, Bārnijs izlaužās cauri, tomēr bumbu grozā neizdodas iemest. Tīma ar Bārnī cīnās. Tagad Gulbis ir tas, kurš arī saņem šo bumbu. Un nu Ventspils uzbrukums pēdējā minūtā aizgājuši šajā ceturtdaļā. Nu, Lējas Meijers, viņam vēl 5 sekundes. Viņš pret Miku Sokolovu. Pats paiet garām. Bumba grozā nekrīt. Veselovs. Pasit bumbu saviem partneriem, tiem neizdodās viņu notvert. Un vēl viens uzbrukums Ventspils komandai daudz spēku patērējuši. Ceturtais beigās būs jākapilieši aizsardzībā. Nu, kārtējais Harvijs Grants bija aktīvākais un palīdzēja bumbu atgūt mājiniekiem. Vēl 5 sekundes Jānim Tīmam. Un atkal Jānis Tīm ir precīzs. Šoreiz gan 2 punktu vērtē viņa metiens, bet 58-49, tā noslēdz trešā ceturtdaļa, un Jānis Tīmas šodien ir lielisks. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Nu ko, ceturtā ceturtdaļa? 10 minūtes ceturtajā ceturtdaļā neteiksim, ka līdz spēles beigām, jo mēs nezinām, kā atrisināsies notikums šodien, bet līdz šim basketbola klubs Ventspils ir bijis veiksmīgāk, uzvarējuši
tikai vienu ceturtdaļu šajā spēlē, jo zaudēta gan pirmā, gan trešā ceturtdaļa, bet otrajā ceturtdaļā iekrātais 13 punktu pārsvars ir ļāvis saglabāt uz tabulo plus 9. Nu, Līdzko laukumā ir atgriezies Trojs Barnijs, arī Jākapils spēle ir uzlabojusies un trešo ceturtdaļu Jākapiliešu vinēja 20-18 ar diviem punktiem. Un jāskatās, kā iegriezīsies. Nu, protams, ļoti labs jautājums, vai šī spēle beigsies jau pēc 10 minūtēm, vai būs nepieciešams pagarinājums. Pagaidām Ventspilnieki joprojām ir vadībā. 15 sekundes, Sirsniņš. Randls, nu jau vairs 10 sekundes un piezīme uzbrukumā Jurijam Aleksejevam. Tātad tā viņam ir piektā personīgā piezīme. Un tas nozīmē, ka spēle viņam beigusies. Jebkurā gadījumā pusfināla sērija Jurijam Aleksejevam pirmajam no abām komandām ir beigusies. Un viņam atliks noskatīties no rezervistu tālākā soliņa gala. Vai nākamo spēli, kuru viņš aizvadīs Jākapils sastāvā, tā būs jau 6. maijā Jākapili, vai tā būs 7. maijā pret VfB Rīga arēnā Rīga. Tagad Ventspils uzbrukums. Aksels Svairoks ar lielu soli apspēlē Jākapils komandu un pārmet arī pāri Mihalam Klebovickim, kurš tikko nācis laukumā Jurija Aleksejeva vietā. Un plus 11, tāpat kāpēc pirmā puslaika vadībā Ventspilnieki. Noksilim labs otrais puslaiks, precīzi 3 metiens, tad arī labs caurgājiens. Un viņš kopā ar Jānu Tīmu un Harvī Grantu ir galvenie iemesli, kādēļ ir 11 punktu pārsvars tieši mājiniekiem. Nu, šobrīd izstāsts, ka Jēkabpils nespēja atrast vairs savu spēles ritmu. Turpretī Ventspilnieki ļoti enerģiski un aktīvi. Sākuši šo ceturtdaļu un minūtes pārtraukums 1 minūti pēc ceturtās ceturtdaļas sākuma un to pieprasa Igors Miglnieks. Jānis Tīma šodien demonstrē tiešām lielisku sniegumu. Ja Ventspils iekļūs finālā, tad lielā mērā varēs teikt lielu paldies Jānim Tīmam. Nu, neskriesim laikam pa priekšu. Šobrīd Jākapils uzbrukums viņiem, lai arī mīnus 13. Tomēr ir vēl 8, gandrīz 9 minūtes, lai atspēlētos. Jāatrod tikai savus spēles rokraksts atkal. Barnijs pret Gulbi un viņa sarežģīts metiens grozā krīt. Jā, nu Bārnijam izdodās apturēt Ventspils izrāvienu, vairākas labas epizodes 4. sākumā ļauj veikt Ventspilniekiem izrāvienu un Bārnijs to aptur. Par spēcīgu bija piespēle no vairoga Tīmam, bet Tīma, acīm redzot, pēc tam ķerot bumbu, ir knockdownējis Oskaru Virsi. Varbūt redzēsim atkārtojumā vairogs met alejop. Tīma nenoķer un pēc tam ar roku redzam knockdownā pa ausi un Virsis kādu brīdi atrodās uz zemes. Šobrīd tiek nomainīts, dodās pie daktarītes. Daktarītei šodien Jākapils komandā diezgan daudz darba. Savedusi kārtībā Troju Barnijs un pat dodās vest kārtībā arī Oskaru Virsi. Treneris Valeiko ir pie Virša. Nu, nav patīkam, protams, saņemt no spēcīgu spēlētāju šādu sitienu, bet tas ir basketbols. Basketbols ir kontakta sporta veids, un tādām situācijām jārēķinās.
Labi, Ventspilnieki tiek visur līdz. Māris Gulbs arī neuzķers uz vienādu zirsteņu mājaku stipu. Un uzbrukumā paliek vēl tikai 3 sekundes. Mikus Sokolovs no ļoti tālas distances un ir precīzs, fantastisks metiens. Un Mikus Sokolovs ir šodien veiksmīgs jau, ja nemaldos, trešo reizi no tālās distances. Un 62-54, vairs tikai 8 punktu pārsvars Mājiniekiem. Un Sokolam tiešām šodien 10 punkti, 3 no 4 3 punktu metieniem. Laba spēle šim jaunajiem spēlētājiem, salīdzinoši jaunajiem spēlētājiem. Un tīmam piezīme uzbrukumā. Labu vietu bija viņiem ir Sirsniņš, nostājās, un tīmam tā ir 4. Piezīme. Signāls Robertam Štelmacheram, varbūt tīmam jādod nedaudz atpūsties, jo bieži vien šādi spēlētāji maiņu veicot. Spēlētājs pats saprot, ka viņš saglabās sevi spēlē ar šim 4. Piezīmēm, būs uzmanīgāks, bet, protams, prātīgāk noņem uz 1 vai 2 minūtēm nost. Viņš redz, padomā, un tad viņš jau iznāk ar svaigu galvu laukumā galu galā. Vadībā komanda šobrīd ir, lai ar 8 punktiem, iepriekš bija lielākais pārsvars 13 punkti. Un pie pirmās nepieciešamības tīma varēs atkal sūtīt laukumā, un tas ir labāk nekā tad, ja būtu 5 piezīmes, un tīma laukumā vairs nevarētu nākt. Arī šis var būt ļoti svarīgs brīdis abām komandām. Jēkabpilī tas var būt cerības stariņš, var būt vēl vairāk samazināt pārsvaru, un Ventspilī jābūt ļoti uzmanīgai, lai šis brīdis nebūtu izšķirošs, un viņi atdot pārsvaru. Un Rināls Sirsniņš fantastiskā spēlē, ļoti labi spēlējošo Vilī Kempu un ar to roku raidbumu grozā samazinot pārsvaru vairs tikai līdz 6 punktiem. Nu ko, tas ir Jēkabpils laiks, ja viņi grib pietuvoties vēl vairāk rezultātā. Laukumā nav ne Granta, ne Tīmas, kas ir līderi lielākoties šajā spēlē. Laukumā ir Vairogs ar 10 punktiem, šobrīd labākais, kurš atrodas uz grīdas Ventspils komandā, bet arī viņa metiens nav precīzs. Turpretī redzam Jēkabpiliešiem, laukumā ir 4 spēlētāji, kuri ir guvuši punktus. 5 punkti ir Randlam, 13 ir Bārnijam, 10 ir Sirsniņam un 10 Sokolovam. Tikai Mihails Lebovickis nav realizējis nevienu savu metienu. Bet līdz ar to laukumā nāk Tima. Ja, nu, tomēr šī ir pārāk svarīga spēle. Ja ilgi laika atstāt vienu no labākajiem spēlētājiem šajā spēlē uz soliņu būtu riskanti. Un arī Roberts Štelmacheris to saprot un Jānis jau ir atpakaļ. Pēc pa visam mazas atpūtas. Atšķirībā no pirmajām trim ceturtdaļām šobrīd vadībā piezīmi normā ir Ventspils komanda 3-1. Randls apspēlē Viljams, viņa meties nav precīzi, cīnās abas komandas par bumbu, tomēr izskatās, ka Ventspilnieki bija pēdējie, kas pieskarās bumbai, un pilns uzbrukums atkal Jēkabpiliešiem. Plus 6 Ventspilī. Šajā ceturtdaļā uzvarējis ir Jēkabpils ar 7-4. Arī trešā ceturtdaļā Jēkabpils uzvarēja. Tagad Bārnijs tieši pret tīmu. Tīmam 4 piezīmes, bet Bārnijs nespēlē pret tīmu, neizmanto situāciju. Randls tomēr līdz grozam netiek. 12 sekundes. Sokolovs tālu no groza. Iepriekš viņš ļoti tālu metienu realizēja. Tagad pret Gulbi Sokolovs pats spēlē, pats arī mēt. Un metiens nav precīzs. Un pieneviens ir kā Jāņa Tīms. Viņš labākais pārliecinošs šodien cīņā par bumbām. Viņam jau 7 izcīnītas bumbas. Vispār Ventspilī 10 bumbu pārsvars pār Jēkabpils komandu. Nu, Jānis Tīma bija bijis veiksmīgs 2 no 3 mēģinājumiem no tālās distances, bet šoreiz viņa metiens grozu nesasniedz. Lebovickim ļoti svarīgs 3 punktu metiens, tomēr tas grozā neiekrīt. Saklaus vēl pamēģina pacīnīties ar Tīmu, tomēr Tīma bija drošā pozīcijā, lai izcīnīja šo bumbu. Un 5 minūtes 40 4. Ceturtdaļā joprojām plus 6 Ventspils komandai. Nu, Kempam veiksmīgi. Kamerons Randls izsit bumbu, līdz ar to Kemps varēja atsākt driblu. Un viņam labs caurgājiens un atkal 8 punktu pārsvars Ventspils komandai. Minūtes pārtraukumu pieprasa basketbola klubs Ventspils. Jau kādu laiku nav izdevies gūt punktus. Un arī mums neliela pauzīte. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons.
Skoda. Simply clever. Jaunais Aldara Luksus. Alus ar pārliecību. Vēlreiz atkārtojumā redzam ļoti sarežģīto Rinalda Sirsniņa metienu un arī epizodu ar Vili Kempu, kur viņam Kamerons Rāndals izsit bumbu un Vilijs varēja būt 2 punktus. Bet Trojas Pārnijas jau kārtējo reizi šīs dienas spēlē iemet ļoti sarežģītu metienu ar kontaktu. 6 punktu pārsvars Ventspils komandai, bet jāspēlē vēl tiešām daudz 5 minūtes 20 sekundes un vēl dažādi notikumi var notikt. Ventspilī. Nu, viens no jautājumiem, vai Tima noturēsies ar šīm četrām piezīmēm. Vai Miglinieks liks saviem spēlētājiem spēlēt pret viņu, kuram jāspēlē daudz uzmanīgāk. Kā zināms, Barnijs ir tas, kurš spēlē pret Timu. Un to mēs redzējam spēles laikā, bet te Tima pats laužās cauri, nedaudz pazaudē bumbu, bet Grants pirmais atrod bumbu uz zemes. Tima izcīna bumbu uzbrukumā, bumba atstāja no Timas ceļa laukumu. Un gali iemetiens Jākapils komandai. Redzam šeit Grants, Tima izcīna bumbu un no Timas rokām tomēr bumba atstāja, bet rezultāts tāpat ir tāds, ka bumba pienākās Jākapilī. Sirsniņš izspēlē Sokolovam, Sokolovs pats iet cauri, piespēlē Veselovam un ko fiksēs tiesnes? Spēle ar kāju bijusi. Tur neveiksmīgi bumbu pagājusim kājām Jānim Tīmam. Cerēsim, ka nav kāds savainojums, jo atkārtējumā varēsiet redzēt. Uzkāp virsū un Jānis diezgan pamatīgi pagriez sev potīti. Nu šobrīd viņš staigā un it kā nekādas sāpes grimases nerāda, bet epizodē redzējāt. Nebija īpaši patīkami šādi, ja piezemēties vienam no līderiem šodien Jānim Tīmam. Tiešām izskatījās briesmīgāk acīm redzot nekā bija, jo Jānis Tīma ir gatavs turpināt spēli. Šobrīd viņš sēdz Miku Sokolovu. Un, ja Jākapils grib Tīmam piekto piezīmi, tad jādod bumbu Sokolovam. Tīma neļauj Sokolovam saņem bumbu. Neviens arī no spēlētājiem no Veselova nepaņem, tikai tagad Sokolovs pie bumbas. 5 sekundes, ko Sokolovs darīs pret Grantu. Grants labi nospēlē aizsardzībā, nav piezīmu, uz ko droši vien cerēja Sokolovs, un jādodās aizsardzībā. Sirsniņam sots, komandai tā ir otrā piezīme, Sirsniņam tā arī tikai otrā piezīme. Nu, Grants jau vairāk kārt ir palicis pret Jākapils mazajiem spēlētājiem, un šodien viņš ir bijis līmenī, nav iekritis uz mazo spēlētāju mājkustībā. Tagad Grants pret Veselovu, vai Veselovs noturēsies, palīgā nāk Sokolovs. Bumi tiek izspēlētā ar Lorenzo, bet to pārtver Randls. Un nu jau uzbrukums, kad 4 minūtes līdz 4. beigām palicis šajā spēlē. Jākapili un vairs tikai plus 4 Ventspilniekiem. Ar šī pusātrā pārēja Jākapili ļoti bīstā. Un Kamerons izmanto šo situāciju un var tiešām tikai 4 punktu pārsvars Ventspilī, kur izskatījās, ka diezgan stabili iet pretī Aldars LBL finālam. Tad tagad kad jāspēlē nedaudz mazāk par 4 minūtēm 4. ceturtdaļā. Vēl viss ir iespējams. Nu, Grants nedaudz pieklusina Jākapils atbalstītājs, atjaunojot 6 punktu pārsvaru 3,5 minūtes 4. ceturtdaļā. Un vai tas ir arī šajā sērijā, to mēs vēl nezinām. Barnijs saņēmis piespēles un groza, neraida bumbu grozā. Un pārsvars tagad ir Ventspilniekiem, jo Barnijs ir palicis bija uz grīdas, bet Miku Sokolovs aptur šo uzbrukumu. Trešā komandas piezīme Jākapilī. Nu labi piezīme Miku Sokolovam, jo Trojas Barnijs bija palicis zem grozu un Ventspilniekiem būtu bijis pārsvars 5-4. Šeit Sokolovs novērtē situāciju, kā nav piezīme norma un viņam arī nav piezīme problēmas. Uzsit labi pārkāpumu, labs pārkāpums. Jānis Tīma, tagad jau Lorenzo Viljams. Jākapilieši joprojām spēlē zonas aizsardzību. Vairogs atstāts brīvs
Pēdējā brīdī Sirsniņš pamanīja to, ka vairogs ir brīvs. Ar kliedzienu skrēja sekšu šo spēlētāju, bet tas nepalīdzēja. Un 9 punkti pārs ar Svenskliju, kad jāspēlē vēl 2 minūtes 50 sekundes. Nu, kurš gan cits, ja ne komandas kapteins iemet tik svarīgi savarīgā brīdī. Un Ventspilī atkal jau nedaudz komfortabalāks 9 punktu pārsvars. Ļoti pazīstams sejas izteiksme ir vairogam. Līdz ko viņš pats zina, ka nav 100% sods, viņš vienmēr saķer vaigus un tādā pusi pielieciena lūdzās tiesnešiem. Vai nu lai paskaidro, vai mēģina pats pateikt, ka nav bijusi piezīme. Un vairogam tā ir ceturtā piezīme, šobrīd laukumā tīm ar četrām, vairogs ar četrām. Pa trim piezīmēm ir arī Viljamsam un vēl trīs piezīmes arī Gulbim. Ko piezīme norma ir Ventspilī, jāspēlē 2 minūtes 45 sekundes, plus 9 arī Ventspilī. Pagaidām šobrīd viss par labu Ventspilniekiem, un vairogs tūlīt uzprasīsies uz tehnisko piezīmi, jo kārtējo reizi ķer pie galvas ar rokām. Bet, protams, ka tiesneši ir profesionāļi, viņi arī pazīst spēlētājus, un ļoti bieži ir tā, ka ja vienam spēlētājam šajā epizodē būtu bijusi garantēta tehniskā piezīme, tad citiem spēlētājiem ir brīdinājumi un arī tiesneši uztver viņus labāk, jo zina, ka nu, viens ir emocionālāks, viens nav tik ļoti emocionāls, un vairogs ir ļoti emocionāls spēlētājs. Trīs sodmetēm būs jāiespild Kameronam Randlam, un iespēja atkal atgūt 6 punktu deficītu, kas bija līdz tam. Bet Kamerons nav precīzi savā pirmajā mēģinājumā, un Ventspilnieki līdz tējiem par prieku. Ventspils saglabā 9 punktu pārsvaru. Nu, šī, protams, ir labākā iespēja Jēkabpils komandai izpildīt metienas, kad stāv laiks. Tomēr Randls pirmo neiemet, bija iespēja samazināt līdz 6 punktiem. Tagad ir 8 punktu starpā, un ja trāpīs otro sodmetienu, tad būs 7 punktu starpā. Bet laika vēl pietiek un daudz priekš Jēkabpiliešiem, no priekš Ventspilniekiem šie, kā viņi paši droši vien jūtās, laika ir par daudz. Randls realizē 2 no 3 sodmetieniem, tagad jau Jēkabpils sagaida uzsteigšanu pa visu laukumu. Lielas grūtības tas nesagādā, bet arī ļoti necenšās Jēkabpilieši, nedaudz tikai patraucē. Sandis Valters šodien ir guvis tikai 1 punktu, ne 5 punktus, viņam 1 piezīme. 10 sekundes. Viljams, protams, Ventspils spēlēs ilgi un mēģinās noslēgt savus uzbrukumus ar gūtiem groziem. Bumba grozā neiekrīt, Grants izcīna bumbu un realizē 2 punktus. Nu, Harvijs Grants šodien ir līmenī. Turpin būt rezultīvs. Un Bānijs nostaigā līdz ar to 2 minūtes 7 sekundes līdz beigām. 9 punktu pārsvars Ventspilī un bumba arī. Redzam, saglabāja Grants šeit līdzsvaru, nebija staigāts, raidīja bumba grozā. Pietiekam garu augumu spēlētājs, neviens īsti nespēja tur nosaikt. Un otrā galā komandas līderis Bārnijs nokļūdās. Nu vēl nekas nav zaudēts priekš Jēkabpils, bet Ventspils ir ļoti tuvu finālam. Nu, lēni veido savus uzbrukumus Ventspilnieki, tas arī saprotams. Viņiem ir pārsvars un laiks šobrīd strādā viņu labā. Viljams nav precīzi, Pavels Veselovs izcīna bumbu un Sirsniņš jau var veidot Jēkabpils uzbrukums. Svarīgs uzbrukums Jēkabpiliešiem, jo jāgūst punktu. Ventspilī ir liels pārsvars tomēr. Nu, Randls mēģina pietuvoties rezultātā ar 3 punktu metienu. Un tas viņam izdodās. Šobrīd atkal plus 6 Ventspilī. Laiks ir minūte 30 atlikoši. Protams, ka Ventspils spēlēs ilgi. Grants pret Veselovu un Sokolovu. Piezīme būs Veselovam. Tā viņam ceturtā personīgā piezīme. Bet komandai nav piezīme norma, līdz ar to vēl nebūs jāstājās uz sodmetienu līnijas. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali,
bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Minūte 24 sekundes līdz ceturtais beigām. Abas komandas izmantojušas pa diviem minūtes pārtraukumiem. Un atkārtojumā vēl redzam Akseļa Vairoga precīzo tālmetienu. Un šeit Harvij Grant lielisko spēli šodien. Un maksimāli sarežģīts metiens, bet Grants bija precīzs. Tāpat arī pēdējais Cameron Randle precīzais trīspunktu metiens. Bet bumbu spēlē ievadīs Sāns Valters tagad. Labi izspēle Ventspilnieku. Izpildījumā pēc gala iemetiena. Treneris Štelmakers bija jāsimredzot uzzīmējis, ko darīt. Un divu punktu grozā. Bārnīs piespēlē Veselovam zem groz. Veselovs atgūst ātri divus punktus. Minūte 11 jāspēlē. Minūtes pārtraukuma abām komandai palicis pa vienam. Tīm ar bumbu. Ko darīs Jākabils viņiem? Mīnus 6, jāspēlē vēl vienu minūte. Acīm redzot, bez piezīmes spēlēs Jākabilieši. Protams, diezgan loģiski. Tagad Viljams pret Saplovu. Laiks vēl daudz, jā, galvenais nepārkāp noteikums. Un izcīnīt būvu, bet to neizdara Jākabils komanda. Rinalds Sisniš neatbloķē Jāna Tīmu. Un Jānis Tīmu kārtējo reizi ir labākais viņam par būvām. Un tā viņam ir jau 10. būva, līdz ar to Jānim šodien double-double. Nu, iespējams, ka ar šo izcīnīto bumbu Jānis Tīma ir ievedis savu komandu finālā. Tās ir, protams, tikai teorijas Jānim Tīmam. Jāizpild sormetien. Šodien bijuši divi no diviem precīzi. Vēl viena atlikusī bumba un Tīmam būs arī double-double šajā spēlē. Redzēsim, kā viņam veiksies ar sodmetieniem. Pirmais ir precīzs. 7 punktu pārsvars Ventspilī. Un iespējams teorijai, ka Jānis Tīma ar šo atlikušo bumbu būs pielicis punktu, ir patiesība, labrīd 8 punktu pārsvars, jāspēlē 47 sekundes, Sirsniņš met 3 punktu metienu, tas nekrīt grozā, Gulbis ir pirmais pie bumbas un izskatās, ka varam apsveikt Ventspili ar iekļūšanu finālā un Jākabilī novēlēsim labu cīņu par Latvijas bronzu. Nu, lieliski spēle šodien aizdīs Jānis Tīma, viņš arī bijis galvenais iemesls tam, kāpēc Ventspilnieki iekļūs LBL, Aldars LBL finālā. Un šodien 22 punkti, 10 bumbas, 3 rezultīvas piespēles. Un vēl būs iespēja mest divus sodmetienus. Patīkam skatīties, kā Ventspils tribīnēs skatītāji ceļas kājās un sniedz atbalstu abām komandām, gan Ventspilī, gan Jēkabpilī. Pēc Jēkabpils spēlētāju sejām var saprast, kā viņi ir samierinājušies ar situāciju un saprot, ka šī sērija visticamāk ir galā un būs jāvelt visu spēku cīņai par trešo vietu. Bet nu lieliska pusfināla sērija starp divām labām Latvijas komandām. Basketbola klubu Jēkabpils un basketbola klubu Ventspils. Palikuši to 22 sekundes. Mikus Sokolovs ar bumbu un 10 punktu pārsvars Ventspils komandai. Mikus no tālās distances un gaužā neveiksmīgs viņa metiens. Un bumbu pie Lorenzo Viljams. Un visticamāk, ka viņš vairs grozam neuzbruks. Izdriblēs bumbu līdz galam. Tribīnēs skatītāji ir kājās. Roberts Štelmhers atsveicinās ar Igoru Miglinieku un
Edmunds Valēko. Un šī sērija ir noslēgusies. 77-67 uzvaru izcīna basketbola klubs Ventspils. Nu, apsveicam Ventspils spēlētājs ar iekļūšanu Aldars LBL finālā, kur viņus jau gaida basketbola klubs VF Rīga. Un savukārt Jēkabpilī šī sezona vēl nebūtu nav beigusies. Būs spēle par trešo vietu ar Jūrmala Fenix komandu. Un kā jau Ventspils informātori ziņo, tad jau 7. Mājā pirmā fināla spēle ar VF Rīga komandu. Un mūs noteikti sagaida vēl daudz interesantas cīņas, gan cīņā par pirmo vietu, gan par trešo vietu. Un mans kolēģis Artūrs Portos uz pēcspēles interviju aicinās basketbola klubu Ventspils galveno treneri Roberts Štelmacher, un tad varēs noskaidrot, ko par šo spēli var pateikt komandas galvenais treneris. Nu ko, basketbola klubs Ventspils uzvarot trīs spēles, sērijā 3-2 pieveicot basketbola klubu Jēkabpils, iekļuvuši finālā. Apsveic treneru, man ir Roberts Štelmachers, no treneru pāris vārdos par spēli. Lielas paldies pa finālu. Gribētos pateikties pretinieku komandai Jēkabpilī par lielisko sniegumu, par to, ka mums deva ekstra spēles, lai mēs varētu justies uz finālu. Un kur ko pārsteidz Jēkabpils? Bija atgaidījuši, ka būs 5 spēles? Es teicu, man vajag 3 uzvaras. Nav svarīgi, cik spēlēt. Vienalga. Jo 5, jo interesantāk skatītājiem iespējams. Nu, ko tagad finālā ar Vefiņu? Gatavojaties, ko sagaidat no šīm spēlēm? Ne, mēs gatavojamies vakar Jēkabpilī, mēs Vefam vēl negatavojāmies. Tā kā mēs neko negaidām, mēs tad atpūtīsimies dienu un tad sāksim darīties nākošo. Un tas ir, zināms, ka Vefam Niks ir aizdevies projām. Vai gaidat līdz ar to vieglāku finālu vai tomēr nu, nedomājat par to un spēlēsiet savu spēli? Tās ir viņa problēmas. Mēs spēlēsim savu spēli, Niks vai Jordans, kas viņiem tur var būt, man vienalga. Mēs iesam un cīnīsimies pa katru metru. Par šo spēli vēl nedaudz paturpinam uz visu vai neko bija. Jēkabpils ļoti enerģiski iesāk, izvirzījās vadībā, beigās pārņēmāt vadību un vairs to neatdevāt. Nu, svarīgākais ir tik galā ar nerviem spēlētājiem šitādā spēlē. Jēkabpilī tomēr ir tā sajūta bišķi savādāk. Viņi nāca uz šo spēli, kā viņi varēja tikai uzvarēt. Mums bija jāuzvar jebkādiem līdzekļiem, tā kā nu, bišķi tā psiholoģija bija savādāk, varbūt tāpēc viņi sākuma atraistījās. Mēs aizmetavām brīvus metiens garām un arī no augšu aizpraudām garām, tā kā viss gāja pēc plāna un gājām minūtu pēc minūtes, lai būtu 40 minūtes un beigās mums pozitīvs rezultāts. Garie spēlētāji Zaķis un Grants pirmajā spēlēs bija ļoti labi, pēc tam pieklus. Un tagad nu, Grants šajā spēlē atkal atvērās, bet Zaķis īsti ne. Vai tas ir Jēkabpils aizsardzība vai pašiem spēlētājiem kaut kas īsti? Apusē noteikti. Jāpielāgojas pie viņa aizsardzība. Viņi tur miksē 2-3 zonu, 3-2 zonu. Tur jādod brīvu spēlētājiem. Mums arī Jēkabpilī bija daudz brīvu metienu. Vienkārši tur neveicās. Te ir ērtāk iemest savos grozos, kur katru dienu trenējās. Tā kā, nu, spēlētājiem bišķiņ jāparāda šī situācija vairāk savu individuālā meistarību, bet pa lieliem spēlētājiem viņi izdarīja to, viņa aizsardzībā izdarīja lielāku darbu nekā parasti, jo viņiem ir viss bīstam arī spēlētāji, kur spēlē daudz pick and roll spēli, kur vajag gan palīdzēt, gan palikt vēl pie savējā piektā, gan Klebovicis, kas tur mums sāpināja Jēkabpilī ar truļņikiem, ko mums nevajadzēja ielaist, piemēram. Nu, ja viņi neiemet tos truļņikus tādas kreizi, tad kaut gan viņi jau redziet, kad zinās, ka klāta viņa ar atstienu un neatstienu vienalga kādas nāk iekšā. Tā kā ļoti bīstam komandu. Ok, nu un pēdējais jautājums vēl par finālu. Kā jums liekas, šī mazākā pauzīte, kas jums būs un uzņemtais spēļu ritms jums pa labu vai VF-am pa labu šī lielāka atpūtas pauze? Es kā pozitīvs cilvēks saku, jā, mums pa labu noteikti.
Ok, paldies treneri, apsveic vēlreiz. Tas bija Roberts Stelmakers, basketbola kluba Ventspils galvenais treneris. Viņš šo komandu ir aizvedis šogad līdz fināliem, pārsteigumu mums nenotiek. Tātad abas līdervienības, VEF un Ventspils, sāks jau 7. maijā. Tad būs tiešraide Latvijas televīzijas 7. kanālā sakojot līdz, bet cīņa par trešo vietu norisināsies starp Jūrmalu Fēniksu un basketbola klubu Jēkabpils. Tur pirmā spēle 6. maijā no Jēkabpils un Delfī televīzijā tieši šo spēli mēs translēsim. Tagad tiekamies uz spēlēm par trešo vietu. Nu, aizraujoši šis pusfināla pāris, tāpat kā arī otrs pusfināla pāris. Nu, tad jaukas jums brīvdienas un tiekamies jau atkal pirmajā darba dienā pēc garajām brīvdienām. Ar jums kopā biju es, Artūrs Portnovs, mans kolēģis Rudolfs Rozīts, un tiekamies jaunedēļ. Visu labu!